Paldies. Paldies, jūs esat nedaudz viens ar otru, vismaz ar vienu cilvēku, iepazinušies un sapratuši, kas ir šodien noticis. Man pašam šī diena ir bijusi diezgan saspringta. Mēs bijām Jēkabpilī, kur atklāja Jēkabpils svimnīcas kapelvas projektu. Proti tur jau kopš maija tiek vākti līdzekļi kapelas iekārtošanai. Un mums bija tikšanās ar svimnīcas personālu, kādiem citiem tur ieinteresētiem cilvēkiem. Tā kā man šī diena ir pagājusi diezgan saspringta, es tikai kaut kur 20 pār 5 tad atgriezos šeit Rīgā. Tas moto, kas man likās tāds ļoti atbilstošs mūsu pārdomām, gan šovakar, gan rīt, ir viens ķīniešu sakāmvārds, ko es te nu pat uzrakstīju. Proti, tu nevari aizkavēt rūpju putnām laidovēties ap tavu galvu, tomēr tu vari neļaut viņam novīt ligzdu tavos matos. Un, manuprāt, šis sakāmvārds pasaka kaut ko par tām robežām, kuras mēs spējam un kuras mums vajag novilkt attiecībā uz mūsu sērām un bēdām, kuras pašas par sevi ir neaizkavējamas un mēs nevaram no viņām izvairīties, taču mēs varam redzēt viņas kā ceļu, kā dzīves posmu, kā ceļu. Un tā pirmā tēma, tā kā tādam ievadam, varbūt šajā brīdī vēl mēs nerunāsim katrs par to, kas mūs ir līdz šajienai atvedis, bet es varu pieņemt, ka mūsu vidū ir gan cilvēki, kuri paši ir piedzīvojuši zaudējumus, varbūt ir kāds jūs starpā, kur kādi tuvinieki atrodās sērās, un jūs nezināt, kā rīkoties, kā ar viņiem runāt, bet tas, kas mūs visus vieno, gan tos cilvēkus, kuri paši ir piedzīvojuši zaudējumus, gan arī tos, kuriem ir jārunā par to, vai jāiesaistās, vai jāpalīdz, ir tas, ka pirms mēs vispār varam kaut ko par zaudējumiem saprast, mums ir vispirms jāizskaidrojās pašiem ar savas dzīves lielajiem zaudējumiem un jāpieņem šie zaudējumi kā mūsu dzīves telpas, daļas un vēl vairāk kā tādas daļas, kas veido mūsu dzīvi un dod mūsu dzīvei līdzās visam citam, kas mūsu dzīvei dod jēgu, arī šie zaudējumi, tas, no kā mēs esam šķīrušies, arī tas viss ceļš, ko mēs pavadam ejot tam cauri, arī dod mūsu dzīvei jēgu. Un tāpēc mūsu dzīvē ir nepieciešams tādas telpas, un tad es tiešām jūs aicinātu vairāk par to lasīt Richard Rohr grāmatā Ādama atgriešanās, kur viņš runā par šīm te sliekšņu telpām. Jo viņš raksta, ka mūsu dzīvē ir nepieciešams tādas telpas, kurās mēs līdz sāpēm un dziļumiem apzināmies to, kas ir noslēdzies un beidzies. Mums ir nepieciešams tādas dzīves posmi, tādas telpas, kur mēs apzināmies līdz galam, līdz dzīvēm to, kas ir beidzies. Un tieši šīs telpas ir tās, kas mūs sagatavo pārmaiņām, kas mūsu dzīvēs grib ienākt. Un Ričards Rohrs šīs telpas sauc par sliekšņu telpām vai par liminālo telpu, kurā vecais sabrūk, izveidojās haoss, un šajā haosā pamazām dzimst jauna kārtība, jauna struktūra. Un Ričards Rohrs saka, ka bez šādām telpām mūsu dzīvēs nekad nevarētu ienākt kas jauns. Jo jauns var ienākt tikai tad, kad patiešām ir noslēdzies tas, kas ir beidzies. Un runa ir par šādiem te dzīves posmiem, kur mēs esam ne šur, ne tur,
Mēs esam atstājuši vienu dzīvi un neesam iegājuši nākamajā. Un tas ir tas stāvoklis dzīvē starp to, kas ir aizgājis un starp to, kas vēl nav atnācis. Un kādreiz tas arī ir tāds stāvoklis starp dažādām dzīves pakāpēm vai dzīves pusēm. Un pret šo stāvokli, pret šīm dzīves posmiem mums ir jābūt ļoti vērīgiem, jo viņi slēpj lielas iespējas un lielas noslēpumus, un tāpēc arī ir ļoti būtiski izdzīvot to, ko mēs saucam par sērām, un nebaidīties no šī ceļa, jo nepiedēvēt viņam kaut ko sliktāku un ļaunāku un nepatīkamāku nekā tas ir. Telpa, kas ved mūsu lejup, tātad tā ir telpa, kas ved mūsu lejup, bēdās, dzīves pārvērtēšanā, iztukšotībā, klusēšanā, kur mēs daudz raudam, kur mēs daudz ko vairs nevaram, un tā ir arī vienlaikus svēta telpa. Jo tā norāda uz to, ka nekas vairs nevarēs būt kā agrāk. Tā ir telpa, kurā sākas pārmaiņas un slieksnes, uz kura ir jāpaliek kādu laiku. Un tam ir vajadzīgs liels spēks. Liels spēks palikt cērās, kamēr asars tiek izraudātas, kamēr tu esi atvadījies un atraisījies no visa, ko tu esi zaudējis. Un tas nozīmē arī lielu drosmi, jo tev ir jāpaliek tādā dzīves posmā, kas tevi ved lejup. Un tev ir jāmācās pieņemt to, ka tevi veido arī tāda dzīve, kas ved lejup, ne tikai tas, kas iet uz augšu. Un kā jau mēs to esam runājuši, tad parasti cilvēki paši šādā telpā neieiet, viņus tur ieved dzīve. Un tad mēs sākam šo ceļu uz jauno dzīves pakāpi. Un tāpēc arī šovakar un arī rīt mēs mēģināsim iepazīt šo te sēru ceļu, saprast to, kas viņā notiek, kaut kādā nozīmē ieskicēsim to ceļu, kas varbūt kādiem no mums stāv priekšā vēl tikai. Varētu teikt tā, ka mēs darīsim mēram to pašu, ko varbūt tādi kartogrāfi. Mēs mēģināsim ieskicēt karti zemē, kurā mēs ieejam, vai arī kurā mums visiem neizbēgami kādreiz būs jāieiet, jo nav vēl tāds cilvēks piedzimis šajā pasaulē, kurš varētu izvairīties no zaudējumiem un no tā, ka sēras ir daļa no dzīves un mēs būtu lieli zaudētāji, ja mēs šo daļu ignorētu vai mēs viņu atteiktos iet. Un tāpēc patiesībā mēs te runājam nevis par kaut ko, kas tikai attiecās uz atsevišķiem cilvēkiem, kādiem īpaši nelaimīgiem vai kādiem īpaši riteņu satriektiem. Mēs šeit runājam par kaut ko, kas patiesībā attiecās pilnīgi uz visiem cilvēkiem. Un es domāju, ka patiešām šīs zināšanas un šīs prasmes, viņas pieder pie tādas dzīves, dzīvošanas gudrības. Jo tas ir tas ceļš uz zemi, kur tu nepazīst. Un tāpēc mums tas ceļš ir jāiemācās un jāsaprot. Man ļoti patīk, es jau esmu to kādos citos kontekstos droši vien runājis. Andrew Coens savā grāmatā Evolucionāra apgaismība, viņš runā par to, cik ļoti būtiski cilvēkam ir dzīvē nonākt pie tādas pamata atziņas, ka dzīve savos pamatos ir kaut kas pozitīvs. Un ka tas ir kāds pozitīvs notikums un pozitīvs ceļš, un ka pasaule ir pamatā droša un laba vieta, Vai arī viņā notiek daudz kas ļauns, un daudz kas nepatīkams, un daudz kas bēdīgs, tad man šķiet, ka lūk, tas ir tas, ko mēs varam ļoti spilgti tieši mācīties no kristietības, no Jēzus vēsts,
Jo viņš ar Dievu valstību ir sapratis dzīvi, kāda tā varētu būt, ja tajā valdītu Dievs. Un nevis kādu dzīvi pēc nāves, vai nevis kādu dzīvi, kas ir ne laba, ne ļauna, bet dzīvi, kurā būtu klātesošī dzīves pilnība. Un ja mēs iedziļinamies Jēzus vēstību par Dievu valstību, tad mēs tur sastopam šo dzīvi, kas ir savā būtībā laba, un tāda ir arī visa esība. Viss process ir labs, neskatoties uz to, ka viņš ir nepabeigts, nepilnīgs, ka viņā notiek daudz kas traģisks, sāpīgs, bezjēdzīgs un ļauns. Tajā pat laikā tas nekādā veidā nespēja piebērt to absolūtās mīlestības un labestības avotu un aku, kas vienmēr ir mūsu dzīves centrā. Tas ir apmēram tā, ka mēs tur to zemi beram un kaut kas tur iekrīt, bet viņu nevar aizbērt. Tas ūdens pēdiņās, tas, kas to pasauli radījis, kas mūs ir veidojis, tas radošā mīlestība, tā žēlstība, tas ir kā tāds tiešām pazemes gruntsūdens, kas tik un tā izsūcās tam visam cauri, un mēs skatāmies, viņš atkal ir tīrs, viņš atkal ir labs. Un es domāju, ka viens no veidiem arī ir tā, ka mēs vienmēr atceramies, ka mūsu būtības pamatos ir šī Dieva žēlastība kā tāds pazemes gruntsūdens, ko mēs nevienmēr varam redzēt, ko mēs nevienmēr varam sajust, taču viņš ir. Un to ak nekad nevar ne ar ko aizvērt. Un vai arī kādreiz notiek tā, ka tur viss sagāžās un sakrīt, un mums šķiet, ka mēs nekad vairs to aku neredzēsim, un tas ir tas, par ko mēs runāsim, kāds tās izjūtas ir cilvēkiem, kas iet cauri šiem zaudējumiem, šai pieredzei, bet ka tā dzīve ir absolūti ar labu pamatu, un varbūt jo vairāk mēs piedzīvojam šo te izjūta, kas man šķiet tā pa īstam ar dzimt, tikai tad, kad tu piedzīvo šos zaudējumus, tā nav tāda teorija, tāda, nu, kaut kāda, kaut kur izlasīta patiesība, bet tieši skatoties uz šo ēnu, uz šo tumsu un ļaunumu, tu arvien vairāk pārliecinies, ka tas pēdējais vārds ir tai labestībai, tai pārpūstošajai, tam pārpūstošajam biķerim, vai ne, kā mēs to 23. psalmā lasam. Un tāpēc nav cita ceļa, kā pārdzīvot zaudējumus, kā tikai viņus pieņemot un akceptējot tos kā dzīves daļu, jo arī šī dzīves daļa ir notikusi nevis kaut kādā gadījuma ietvaros vai kaut kādu neveiksmīgu sagadīšanos rezultātā, bet šī arī nepatīkamā un traģiskā dzīves daļa ir notikusi, tas kopīgais ietvars ir labs. Dzīve kopumā ir laba, un tas labums, tas tā Dieva dvaša, tas, kā mēs svētdien Trīsvienības svētkos runājām, šis te Trīsvienības tīklojums, kas visu caurvīj, viņš ir tik absolūti spēcīgs, ka viņš var integrēt sevi arī to tumšo, baiso, nesaprotamo, un beigu beigās tas kļūst par kādu mezglu, bet tīkls arī sastāv no tā, ka tur kaut kas krustojās un tur ir kādi mezgli, bet pats tīkls ir kaut kas lielāks nekā tikai mezgli. Un tas man šķiet ir tāda metafora, kur mēs varam to iedomāties, jā, to mūsu esību kā tādu tīklu, un tur ir mezgli, kas ir ļoti labi mezgli, labie notikumi, kaut kādas svētības, un ir tie mezgli, kas nes šo te traģisko šīs te rētas. Bet kā mēs to zinām, tad arī bioloģiski rētas ir vietas ķermenī, kur arī ir viss, viņas ir daudz stiprākas kļuvušas nekā tā parastā āda, kur tās rētas nav.
Bet tagad mēs runāsim, tad pēc tā ievada, mēs runāsim par šo sēru būtību, par sērām kā par ceļu. Un pirmkārt, vispirms ir jāsaka, ka bēdas ir pavisam normāls sajūtas, kas mūs pārņem, kad mēs zaudējam tuvu cilvēku. Vai arī, kad nenotiek tas, par ko mēs bijām sapņojuši. Sēras ir pilnīgi normāls un arī nepieciešams dzīves posms. Jo, kā es jau teicu, sēras palīdz atvadīties, zaudēt to, integrēt dzīvē, iegūt jaunu cerību, stabilitāti un jēgu. Un, kā saka viens psihiatrs Džons Bolbijs, viņš saka, mēs tikai tad varam patiesi dzīvot, ja spējam sasaistīties ar to, ko zaudēsim, un mēs no šīs sasaistīšanās nebēdājamies. Un runa jau nav tikai par mūsu tuvinieku zaudējumiem, bet par to, ka visu mūsu dzīvi ietver daudz un dažādu zaudējumu. Mēs bēdājamies par kurpēm, kuras mēs vairs nevaram savabot, vai par krūzīti, ko mēs esam kaut kur saplēsuši. Mūsos ir bēdas arī par mūsu nepiepildītajiem sapņiem, par nesasniegtajiem dzīves mērķiem vai neīstenotām iespējām. Un šīs bēdas, kā jūtas, tas ir kaut kas pilnīgi normāls. Tas ir kaut kas tāds, kas, nu jā, kas mūs raksturo kā cilvēkus. Un tāpēc mums arī nebūtu no šīm jūtām jābēg, vai viņas jācenšās kaut kā nobloķēt, bet viņām ir jāļauj izpausties. Jo visas mūsu jūtas nāk no viena avota mūsos, iekšpusē. Un ja mēs sakam, mēs nepieļausim savā dzīvē sāpes, mēs nepieļausim savā dzīvē bēdas, mēs negribam viņas piedzīvot, mēs negribam viņas izjust, mēs negribam, lai mums sāp, tad mums ir jārēķinās ar to vienkāršo faktu, kad ja mēs to avotu aiztaisam ciet, tad mēs arī nogriežam sevi no visām pārējām jūtām, tam, kas mums patīk. Un tas mums ir jāierauj, ka viss šīs mūsu izjūtas nāk no viena avota. Un ja mēs noliedzam vienas jūtas, tad mēs arī ierobežojam citas. Un tad, kā saka kāds rakstnieks, tad mums paliek gads bez gada laikiem. Gads ir, bet nav vairs gada laiku. Vai mēs kļūstam iekšēji daltoniķi, proti mēs skatāmies, un viss jau tā kā ir, un koki ir, un arī šķiet kaut kas zāle tur ir, bet viss ir melnbalts. Nav vairs krāsu, nav vairs jūtu, nav vairs tās dzīves. Kā saka Elizabete Kibvera Rosa, sērošanai pašai piemīt spēja dziedināt. Sērošana pati dziedina. Vienkārši šis dzīves posms tevi paši dziedina. Cits starpā, cik no jums ir šo te vārdu dzirdējuši? Elizabete Kibvera Rosa, varbūt paceļiet rokas. Daži ir, bet ne vairākums. Ļoti iesaku jums pievērst uzmanību šai autorai. Latviski ir iztulkot viņas klasiskā grāmata, kas saucās par nāvi un miršanu, Elizabete Kibvera Rosa. Un viņa runā par piecām stadijām, caur kurām iet cilvēks, kad viņš sastopas ar, piemēram, slimības diagnozi, un kādām cauri stadijām viņš iet, kamēr viņš pieņem šo faktu, ka viņa dzīve ir galīga, ka iespējams viņam būs jāmirst. Un šī grāmata, teiksim tā, viņu varbūt vairāk māca saprast, ja mums ir dzīvē jāsastopās ar cilvēkiem, kas aiziet. Un atkal, nav piedzimis vēl neviens tāds cilvēks šajā pasaulē, kuram ar to nebūtu jāsastopās. Un šīs piecas stadijas, kurām mēs arī pievērsīsimies mazliet arī šodien vai rīt, arī ir tās pašas, kurām iet cilvēks, kad viņš sēro.
Tā kā Elizabete Kübler-Rosa, viena no klasiķiem, tā ir amerikāņu psihiatra, un viņa ir savu dzīvi veltījusi mirstošo cilvēku aprūpē un viņu tuvinieku aprūpē. Un viņa saka tā, ka tā sērošana vienmēr dziedina, un viņa arī ir iedarbīga, un viņa stāsta, ka tad, kad mēs pretojamies sērām, mēs pretojamies šīm te bēdām, šīm te mūsu nomācošajām sajūtām, tas atstāja sērošanu nepabeigtu, nedziedinātu. Un tad, kad mēs pretojamies šim sēru ceļam un mēģinām viņu kaut kā nebūt iziet vieglāk vai pa maliņu, tad bieži vien notiek, ka mūsu dziedināšana iestrēgst. Jo mūsu sērošanas ceļš apstājās. Nu, pat vienā pavisam nesen iznākušā grāmatā, kuras autoris neatceros, bet tā grāmatas nosaukums ir Nepārmet sev. Arī ļoti laba grāmata, kas runā par apzinātības praksi. Un tur ir tāds interesants formulējums, kas man pašam likās ļoti, ļoti pareizs. Un tur ir tā doma tāda, ka tas autors saka, kas ir ciešanas. Ciešanas ir sāpes plus pretestība tām. Sāpes pašas par sevi nav ciešanas. Ciešanas rodas tad, kad mēs sāpes nepieņemam, kad mēs viņām pretojamies. Un tajā nozīmē es varētu teikt, jā, tas tiešām tā ir, ka lūk, bēdas plus pretestība bēdām rada tās ciešanas. Ciešanas kā kaut kas, kas rodās tad, kad es pretojos tam, ka man sāp, un tam, ka man ir grūti. Zināmā mērā, kad es neskatos uz savu dzīvi reāli. Un tāpēc bēdas, kā tādas jūtas, ir spēks, kas spēj dziedināt un spēj arī sagraut. Un mums nebūtu jāiedomājās, ka mums ir tādi spēki, ka mēs varēsim šīs bēdas kaut kā sevī paturēt vai sevī apsvāpēt, jo bēdas ir kā tāds ūdens, kurš ceļās, un viņš vienmēr tāpat agrāk vai vēlāk atradīs ceļu, kā izlausties. Un tā augstā cena, ko mēs maksājam par apspiestām bēdām, bieži vien ir depresija, hroniskas sāpes, atkarības, arī svara problēmas, slimības. Vai tas mazākais, ja mēs bēdas apspiežam, tad mēs nespēsim arī izjust dzīves prieku. Un tur aizies ļoti daudz mūsu enerģijas, mēs mēģināsim viņu spiest lejā, mēs mēģināsim viņām stāties pretī, un tur aizies visa mūsu dzīves enerģija, kas mums ir dota tāpēc, lai mēs dzīvotu, un tāpēc mēs nespēsim priecāties vairs par dzīvi, jo aiz šīm te, nu, kā es teicu, tas avots ir viens. Mums nav divi avoti, nav tā. Vien nāk bēdas, vai ne, un ka mēs aizpēc tās cieta, tur nāk tie prieks nākt vairāk. Nē, avots ir viens, un ja mēs to aizkorķējam ciet, tad aiz tā korķa, protams, tur sastājās bēdas kā tādā, bet arī vispārējais. Un aiz bēdām, kas man šķiet ir kā tādas, tā kā tādas negatīvas jūtas, viņas tad ir mazvai tā kā uzpeldējuši virspusē, kā jau viss tam līdzīgais, bet aiz viņām ir tas, kas mums var palīdzēt, tie mūsu dzīves spēki. Bet ja mēs esam aizkorķējuši to avotu, tad arī tas paliek kaut kur aiz. Un nav nekāds brīnums, un ja kāds no jums bija šajā te nesen notikušajā seminārā par genogrammu, tad nav nekāds brīnums, ka bieži vien šādas neizsērotas sēras atstāja ietekmi uz daudzām paudzēm, jo neizsērotas sēras var ietekmēt ģimenes sistēmu, radot, veidojot cilvēkus, kuri nespēja viens otram dot mīlestību, nespēja viens otram, nespēja izjust tās jūtas, nespēja viņus apzināties, un pārnesot arī šo jūtu neapzināšanos, šo gadu bez gada laikiem vai šo
šo pasauli bez krāsām arī, arī uz nākamajām paudzēm. Un tikai tad kādreiz kaut kas var mainīties, ja mēs nonākam pie tā, ka mēs nesam sevī šīs neizsērotās sēras, pat ja tieši mēs neesam bijuši tie, kas kaut ko esam zaudējuši, bet, bet jau kaut kas pirms mums. Tad, kad mēs saņemam ziņu, ka ar kādu mūsu tuvinieku patiešām kaut kas nav pa īstam kārtībā, un es pieņemu, ka kādu no jums to ir piedzīvojuši, tad tajā brīdī, kad tas notiek, tad mēs tūdaļ pat tiekam tā kā iesviesti pilnīgi citā pasaulē. Tas ir tā, kā mēs sēdētu lidmašīnā, mums būtu ļoti jauki, mēs skatītos un piepieši mums aizskaptuvēt prom. Mēs nokļūstam pilnīgi sev svešā nezināmā pasaulē un pilnīgi mums nepazīstamās, mums absolūti nomācošās sajūtās. Šajā te bēda pasaulē mēs parasti nonākam ļoti pēkšņi, un mums tūdaļ pat ir jāsaprot, ka ceļojums cauri šai bēda pasaulē, viņš var būt ļoti garš. Un parasti viņš arī ir garš, jo tas nav īsts ceļojums, tas ir, nu jā, ja kāds varbūt grib tikt līdz Aglonai viens dienas laikā, tad viņš nevar tikt, jo šajā ceļojumā ir, ir jāiet tikai ar saviem spēkiem. Nav nekāds izdomāts mehānisms vai kaut kāds tehnoloģija, kā mēs varētu šim bēdu ceļam iziet cauri ātrāk. Mums ir jāiet pašiem saviem spēkiem, un tas attālums ir tāds, kā mēs te runāsim, te runa tiešām ir par, teiksim, minimums viens gads. Tā kā gads, gada laikā ātrāk nekā viens gads, tas vienkārši nav iespējams loģiski vai es nezinu, racionāli vai kaut kā tā. Un mums ir jāsaprot, ka ja tas ir tik garš ceļš, tad mums būs nepieciešama arī cita cilvēka palīdzība. Un vienā brīdī mums šie cilvēki būs ļoti nepieciešami, bez šiem cilvēkiem mēs nevarēsim. Protams, šajā ceļā mēs daudz ko pārdomāsim attiecībā par attiecībām ar cilvēkiem. Kaut kādas attiecības atkritīs, kādas nostiprināsies. Varbūt būs tādi cilvēki, kurus mēs iepriekš vispār nemanījām, piepaši viņi kļūs mums nozīmīgi. Bet šo ceļu neviens cilvēks beigu beigās nevar noiet tā pa īstam viens pats. Ir nepieciešami citi cilvēki, jo šajā ceļā tu dodies ne pašā labākajā kondīcijā. Tas arī ir fakts. Jo tu esi nesagatavots, tev nav bijis laika paķert no mājām pēdējās tehnoloģijas ekipējumu. Visbiežāk tu esi jau izsīcis šajā ceļā, tu esi noguris. Un tāpēc mums ir tiešām jādomā, kas ir tie cilvēki, kas mums var palīdzēt. Šajā ceļā doties ir jābūt arī lielai drosmei, jo, kā mēs te runāsim, arī tālāk šajā ceļā ļoti svarīgi ir apzināties visu, kas tevī notiek. Tev būs nepieciešama drosme apzināties savas sāpīgās izjūtas, satikties ar visu, kas tevī ir sakustējies, un arī spēt to apstrādāt. Spēt apstrādāt, tas nozīmē nevis, nu tā kā kaut kā es varētu latviski sacīt, tikt galā, bet nevis tādā nozīmē tikt galā, ka, nu, nezinu, kā es tieku galā ar kaut kādu problēmu, viņu pasparot malā vai kaut kā tā, bet apstrādāt, tas nozīmē izstrādāt šo te, kad es atklāju sevī kaut ko tādu, kurš pats tur darbojās, tad man ir jāļauj nu, tam motoram izdarbināties līdz galam. Benzīns beidzās, viņš ir izstrādājis visu savu enerģiju, bet ir svarīgi, ka es šīs jūtas, kas manī tur motuļo un darbojās, es viņas apzinos un es viņas pieņemu.
Ja mēs izvairāmies no kaut kādām bēdās radušamies jūtām, tad rodas bailes. Bieži vien rodās bailes dzīvot, piemēram, ja mēs nenonākam sēru ceļā līdz galam un neesam gatavi jaunām saitēm vai jaunām attiecībām, tad mēs sākam baidīties. Mēs baidamies sasaistīties kopā ar kādu cilvēku vai no jauna radīt bērnu vai no jauna kādam uzticēties. Bet tad, kad mēs šajās sērās dodamies drosmīgi iekšā, apzinoties, ka šis ceļš ir vajadzīgs mums pašiem un mēs nevaram arī izvēlēties šo ceļu neiet, tad tas ceļš mums apsola, ka mēs iziedam šo ceļu, mēs būsim ieguvēji. Tas ir apmēram līdzīgi, tā kā, mēs dodamies svētceļojumā, piemēram, Jēkaba taku Eiropā, kur tā ir tas Jēkaba ceļš. Un mums ir jāapzinās, ka tā, ka mēs nonāksim galā, vienalga, kāda mēs būsim, vienalga, ko mēs būsim piedzīvojuši, vienalga, ko mēs būsim noberzuši vai pazaudējuši, mēs būsim ieguvēji. Tā ceļa galā. Mēs būsim ieguvēji. Sēru ceļš mums apsola dzīves spēku pieaugšanu. Un ja mēs nenobīstamies no šī ceļa, kura nosaukums ir sēras, tad šis ceļš mums palīdzēs ne tikai atvadīties no zaudētā tuvinieka, bet viņš mūs pacels uz jaunas dzīves pakāpes. Un tajā ziņā tas, kā vai pasaka, tas, tā Dieva klātbūtne ir tajā, ka tas, kas notiek, tas nav labs. Un mēs neviens negribējām, lai tā notiktu. Taču tas ceļš, uz kura mēs nokļūstam, ka tas ir noticis, ja mēs pa šo ceļu ejam, un ja mēs to uztveram kā ceļu, nevis kā cietuma kameru vai likteni, kas mums tagad ir nomets malā, ja mēs to uztveram kā ceļu, tad šis ceļš kļūst labs. Šis ceļš ienes mūsu dzīvē kaut ko labu. Un tā pirmā lieta, pie tā es atgriezīšos atkal un atkal, jo viņa ir svarīga, un to es esmu manījis arī daudzos cilvēkos, kam šajā ceļā līdzās daudzām citām lietām ir viena lieta, kas jau cilvēkiem, kas sēro, viņiem ir ļoti liela vajadzība stāstīt atkal šo stāstu par to, kas ir noticis. Jo tā stāsta stāstīšana, vai tas būtu par bērnu, kas nepiedzima, vai par cilvēku, kurš ir mums bija 50 gadus, vai par manu partneri, vīru vai sievu, kurš piepeši gāja bojā, viņa dzīves stāsts par to, kas tas cilvēks ir un kas notika, šis stāsts visu laiku prasa tikt izstāstīts, jo tikai tad, kad šis stāsts tiks stāstīts atkal un atkal, tas no vienā brīdī viņš tiks apstrādāts, ja tā var sacīt, un viņš atradīs savu vietu un kļūs par tādu kā dārgakmeni tavā dzīves bildē. Un tā būs zīme, ka tu esi izgājuši sēru ceļam cauri. Kamēr šis stāsts tiek stāstīts, kamēr viņš ir dzīves, kamēr viņš joprojām veidojās un pārmainās, un vienā brīdī viņš kļūst par šo briljantu. Un ja mēs šo stāstu neļaujam stāstīt, vai mēs nestāstam šo stāstu nevienam, vai arī pēc pusgada, piemēram, sakam, ko tu mums tur stāst, vai ne, jau viss ir cauri, jā, tev jābūt ir atkal uz pekām, tad var gadīties tā, ka šīs sēras arī iekapsulē. Un mēs runāsim par to, ka tas traģikomiskais ir tad, ka tieši pirmais pusgads ir pagājis pēc zaudējuma, tad apkārtējiem cilvēkiem liekas, ka jau gan pietiek.
Ja? 6 mēneši, tas ir pilnīgi pietiekami, lai cilvēks tiktu galā ar savām lietām. Un tagad no tevis sagaida, ka tu atgriezies atkal dzīvē un viss ir kā vajag. Bet patiesībā tieši tas pusgads bieži vien ir tā robeža, kur cilvēks ir vislielākajā varbūt, grūtākajā brīdī, kad apkārtējie sagaida, ka viņam viss ir kārtībā, ar viņu visam nav kārtībā. Un tāpēc, ja, piemēram, pirmajos mēnešos vēl cilvēki ir ļoti atsaucīgi un viss ir gatavi tevī klausīties, tad tieši tad, kad tu beidzot esi ticis pie tā galvenā un tavā stāstā parādās jau tā nozīme, kas tas viss ir bijis un kāpēc, nav vairs neviena, kas klausās. Un tāpēc tas pirmais, ko var ieteikt tuviniekiem vai draugiem, ir radiet telpu šim stāstam. Radiet telpu stāstam, kas tiks stāstīts atkal un atkal, jo cita stāsta nav. Tas ir galvenais stāsts, kas ir. Un šim stāstam ir jātop izstāstītam. Un kā es jau teicu, jūtas, lai kļūtu dziedināts vai iziet cauri sēru ceļam, tev ir apzināti jāizdzīvo visas tevi pārņēmušās jūtas. Un jāapzinās, ka šis sēru ceļš ir garš un dziļš. Un kādreiz ir tā, ka sēru ceļš ilgst tik ilgi, cik ilgi mēs zinājām par cilvēku nedziedināmo slimību. Šis akūtais sēru ceļš, vai ne, kad tā brūts ir vaļā. Un bieži vien arī nozīme spēlē tam, ka ja tavā dzīvē ir bijuši kādi iepriekšējie zaudējumi, kurus tu esi fiksi apklājis ar plāksteru un neesi izsērojis, tad atnākot nākamajam, tās vecās, tie vecie plāksteri arī atnāk vaļā. Un tad sēras tā kā pagarinās. Katra cilvēka sēru ceļš ir unikāls. Un tas tā ir tā vēl viena lieta, ko es gribu uzsvērt, ka vai arī, protams, šajā ceļā ir daudz līdzības, un mēs arī runāsim par šīm, tieksim, fāzēm, kas cilvēkiem ir līdzīgi. Mums ir jāsaprot, ka tāpat kā neviens cilvēks nepiedzimis tāpat kā cits, neviens nenomirs tāpat kā cits, neviens neiemīlās tāpat kā cits, tātad arī neviens nesēro kā cits. Katrs sēro unikāli, tomēr visā tajā haosā ir arī zinām tā kā vienveidīga struktūra. Un tāpēc tas, ko mēs, protams, par ko mēs varam runāt, ir tas, kas ir tas līdzīgais cilvēkiem šajā ceļā, un mums ir jābūt ļoti atvērtiem un elastīgiem uz to atšķirīgo. Mums vienkārši var palīdzēt tā pieredze, tā zināšanas, kuras ir ieguvuši cilvēki, kas ir gājuši cauri un par to stāstījuši, un mēs esam pamanījuši kaut kādas līdzības. Un patiesībā arī mēs varam sacīt tā, ka sēru ceļu vēl kā mēs varam izteikt, ka tā ir tāda spirālveida kustība. Tas nav tāds līdzens ceļš, tas nav arī kaut kāds tāds nenormāli tāds kaut kāds kalnā ceļš vai vajā, bet tur ir tāda zināma spirālveida kustība, ka tad, kad sēru ceļš ir beidzies, to es nonācu ar pat, kur biji, bet to es vienā pakāpē augstāk. To es vienā dzīves pakāpē augstāk. Jo sēru ceļš pieder pie attīstības, un tas patiešām tā ir, ko mēs esam neskaitāmas reizes runājuši par šo cilvēku izaugsmu un attīstību, kā šo spirālveida dinamiku, tad arī sēru ceļš, viņš pieder pie cilvēku izaugsmas un attīstības, un līdz ar to viņš arī ir tāds spirālveidīgs. Tad, kad mēs nonākam galā, mēs esam turpat, kur sākumā tikai vienu pakāpu augstāk, mēs atkal esam, jā, var teikt tā, ka tajā mirklī, pirms kura mums paziņoja, ka mans tuvinieks ir nedziedināms slims vai ka viņš ir miris, sākās kaut kāds process, bēdas un sēras, kas mani ved, un beigās es nonāku it kā tajā pašā punktā,
tajā mirklī, pirms man to pateica, pirms tas viss sākās, bet es vairs es neatgriežos tagad kaut kādā, neatgriežos atpakaļ, bet es esmu vienu pakāpu augstāk, jo tagad atkal es piepieši redzu savu dzīvi, iespējamu bez viņa, un tajā pat laikā es zinu to visu, bet es atkal esmu tikpat dzīvs kā iepriekš. Kā pirms tā mirkļa, ka man pateica, ka viņš ir miris vai viņš ir nedziedināms slims. Es esmu turpat atpakaļ, bet nākamā oktāvā. Un patiesībā tas ir tas, nu, tas lielais, tas sēru, tā skica, kas ir tas ceļš, vai ne, ka es atkal esmu turpat, kur biju, pirms šī notikuma, bet es esmu ar šo notikumu. Šis notikums man ir pacēls. Vai patiesi sakot, nevis šis notikums, bet tas, ko es esmu ar šo notikumu izdarījis. Tieši, ko es esmu izdarījis, nevis, ko viņš ar mani ir izdarījis. Jo vienīgais, kas kaut ko te dara, ir nevis šis notikums, bet es un Dievs. Tie ir tie divi spēki, kas kaut ko dara. Notikums ir notikums. Un ja es neko nedaru, un ja es neļauju neko Dievam darīt, tad beigu beigās šis notikums man aproku. Līdz ar to nav variantu. Ir vienkārši jāiet uz priekšu. Ir vienkārši jādodās uz priekšu un jāspēj un jāmēģina, ir tas vārds kopēt, ir jāmēģina tikt galā, apstrādāt visu, kas notiek. Un ziniet, tā ir, ka ja mēs vienmēr kaut kā esam vairāk uz priekšu vērsti, tad mēs arī Un vairāk uz priekšu vērst mēs esam tad, kad mēs redzam to apvārstu mazliet tālāku. Tad arī šī spēja tikt galā, šī spēja, kas kādreiz ir saistīta varbūt ar mūsu pašu tādu dzīves uzstādījumiem, ar mūsu pašu enerģiju, kādreiz tas ir saistīts tieši ar to mūsu ticību, ka vai cik tagad ir draņķīgi, ir kaut kāds gruntsūdens, manī ir kaut kas absolūti labais, Ir pilnīgi skaidrs, kā es svētdien sacīju, ka sākumā bija labi un pēc tam būs labi, tagad ir draņķīgi, bet beigās viss būs labi tajā nozīmē, nevis tādā formālā, kaut kādā frāžainā nozīmē, bet tādā visdziļākajā nozīmē, kur es varu skatīties uz savu dzīvi, uz visiem tās plaisām un rētām un visu kaut ko, un es varu teikt, jā, tā dzīve ir laba. Kas ir pirmais sēru posms? Es vienkārši arī uzrakstīšu to tev uz tāfeles. Ka tas pirmais, kā mēs to varam nosaukt, ir tāds arī ir kādreiz, ka nevar nodzēst to, ko tu gribi. Tāpēl arī ļoti simboliski. Centies nodzēst, bet tik un tā redzās cauri viss, kas tur rakstīts. Tā arī dzīvē notiek. Bet nu, tātad šoks un apdūvums ir tās pirmās izjūtas. Tad, kad sākās bēdas, šoks un apdūvums. Un... Kas tad notiek? Kā es teicu, tas nāk virsū kā tāds ļauns mākonis. Mēs vienkārši nokļūstam tajā, un mēs rēģējam ļoti dažādi. Daži no mums ievalkās kā gliemeži savās mājās, noslēdzamies no citiem, citi kļūst agresīvi, nekontrolēti dusmu izvirdumi, citi neļauj nevienam citam sev tuvoties, citi atkal kļūst ļoti runīgi, vēlas atkal un atkal runāt par savām sāpēm, par notikušo. Un tas ir tas, kā mēs sastopam cilvēkus, kad viņi nu pat ir saņēmuši ziņu, nu pat tas ir noticis. Un lai kāds šis cilvēks būtu, mums ir jāatcerās, ka viņam ir nepieciešama
nepieciešams atbalsts. Katrs zaudējumu uztver savādāk un arī reaģē dažādi, un mums tas ir jāsaprot, ka tas nav viens kaut kāds agresīvs cilvēks, vai viens nepiekvājīgs cilvēks, vai viens ļoti noslēgts cilvēks. Kādreiz varbūt ir tā, ka ja cilvēks ir ļoti emocionāli, tad vismaz, nu, jā, ir vieglāk, jo tad ir kaut kas, par ko kaut kā reaģēt vai runāt. Cilvēki arī var būt ļoti mierīgi. Kā katra cilvēka organisms reaģē uz tuvinieku zaudējumu, to mēs varam tikai paši pie sevis ieraudzīt. Cilvēks var būt bezspēcīgs, dusmīgs, nobijies, izmisis, vainas apziņas mākts. Un tad, kad cilvēks ir šajā sēru pašā akūtajā fāzē, ir ļoti organisms, jā, kādi cilvēki neko nevar ieēst, kādi atkal ļoti daudz gribēst, bezmiegs vai atkal ļoti lielu guvēšana. Un šajā te akūtajā sēra periodā organisms arī ir ļoti uzņēmīgs pret dažādām infekcijām. Un piemēram, vācu psiholoģi Hanna Lotropa ir izpētījusi, ka veselu cilvēku tie limfocītes, tās asiņu šūnas, kas nodrošina organismu aizsardzību, ka viņš ir 2000, bet sērojošam cilvēkam pēc 4 skumjās pavadītiem mēnešiem ir 700, un pēc 8 mēnešiem ir tikai 400. Un tas ir tas, kad organisms, viņš tā kā, jā, viņa aizsardzības spējas iet mazumā, un tāpēc mums ir arī pašiem vienmēr, to mēs arī runāsim, mums ir jādomā, lai mēs neko nedarītu tādu, kas sev vēl vairāk kaitētu. Mums ir jāsaprot, ka tad, kad mēs nonākam šajā sēru akūtajā fāzē, tad mēs iekšēji esam piedzīvojuši milzīgu katastrofu. Un tas pirmais ir šis šoks un apdūvums, ka mēs nespējam notikumu pieņemt, mēs nespējam noticēt. Un tas ir tas, ko bieži vien cilvēki saka, ka es nespēju noticēt, ka tas tā ir noticis. Mēs ceram, ka kaut kādā brīnumainā kārtā tas mainīsies, mirušais cilvēks pakustēsies. Tā ir tā stadija, tas ir tas šoks, kad cilvēks nespēj skaidri domāt. Mēs esam pārakmeņējuši, pārakmeņojošies, mūsu enerģija ir nobloķēta, apstājusies, elpa ir sažņaugusies, un bieži vien ir tāds tā kā reibodniem līdzīgs stāvoklis, kur starp mums un starp to realitāti ir kaut kāda milzīga telpa, kurai mēs netiekam cauri, un mēs neesam spējīgi ar šo realitāti neko iesākt. Un tas ir tik ļoti, varbūt, traģikomiski, ka tieši šajā laikā, kad cilvēks ir šajā šoka apdūvuma stāvoklī, viņam ir jāpieņem ļoti daudz dažādu lēmumi par to, kas tagad notiks, ko mēs darīsim, kur notiks bērs un tamlīdzīgi. Un tāpēc ir svarīgi, ka ir kaut kādas informācijas, ko cilvēkam viņš arī nedzird. Tu vari teikt 5 reizes vien to pašu lietu, bet cilvēks to var nedzirdēt, jo viņš tevi dzird no tālienes. Un šis šoks var ilgt no dažām stundām līdz pat vairākām nedēļām. Arī tas tā var būt. Un tas ir labi, ka ir šis šoks stāvoklis, šis apdovums, jo tas ir tā dāvana, jo viņa mums ļauj sagatavoties iekšēji, pirms mēs kļūstam spējīgi kaut ko šo realitāti iesākt. Un tāpēc arī ir svarīgi, ka tajā pirmajā brīdī mums līdzās ir cilvēki, kas var palīdzēt mums šos lēmumus pieņemt un saprast, kas tagad ir vai tagad nav jādara. Jo tas stāvoklis ir līdzīgs tādai anestēzijai. Un ja šajā pirmajā sēru fāzē mēs lietojam kaut kāds nomierinošs līdzekļus, tad šī akūtā sēru fāze ilgs ilgāk. Tas nenozīmē, ka nevajag lietot nomierinošs līdzekļus, bet mums ir jāapzinās, ka tikai tad, ja tas ir ļoti nepieciešams. Un tas pats būs arī visā tajā sēru ceļā, ka, protams, kādreiz ir tā
izjūta, ka es tagad gribu aizmirsties, es gribu kaut ko iedzert, vai es gribu kaut kāds medikaments lietot, tas var tā būt. Bet mums ir jāapzinās, ka tam ir ļoti liels bakus parādības, un tas ieguvums salīdzinot ar to, ko viņš izdara sliktu, ir ļoti maz. Un visbeidzot, tā problēma ir, ka tad, kad tas nezinu, alkohola reibons vai kaut kādu medikamentu izraisīja, tāda anestezija viņa beidzās, tad mēs tajā sēru ceļā esam tieši turpat, kur sākām. Neko jau tas neatrisina. Tas tikai tāda, nu, tāda attēlpa vai tāda atpūta, bet nu, varbūt ir arī kaut kāda cits attēlps un atpūts, kuras būtu vairāk mazāk destruktīvas, jo tas risks ir liels, ka teiksim, var sākties arī šajā sērošanas vaikā šīs te atkarības un tālīdzīgi. Pirmā posma uzdevums ir nonākt līdz spējai pieņemt zaudējuma realitāti. Līdz spējai pieņemt zaudējuma realitāti. Un šajā posmā ļoti svarīgi ir, ka mēs varam izpaust visas, tiešām ar trekniem burtiem, visas savas jūtas. Ka mēs netiekam ierobežoti, mēs netiekam apkusināti, mēs netiekam kaut kā aizkarķēti, bet visas jūtas ir jātop izpaustām šajā sēru akūtajā fāzē. Varbūt tuvinieki var palīdzēt tajā, lai kaut kādas emocijas tiek izpaustas konstruktīvi, piemēram, nu, varbūt nav tas pareizākais, pieņemsim, ļaut vai cilvēks sit stiklus vai es nezinu ko, bet varbūt viņš vai plēš avīzes vai kaut ko mazāk tādu, ar ko viņš var ievainoties, bet arī šādas emocijas ir vienkārši jātop izpaustām. Cilvēki, kuri sēro, drīkst arī smieties. Viņi patiešām drīkst smieties un nav jābaidās un nav jājūtās vainīgiem, ka ja viņi uz brīdi vai uz kaut kādu laiku aizmirsīs bēdas, par kaut ko papriecāsies, kaut ko izbaudīs, ka tā būs kaut kāda nodevība. Un varbūt tādā sērošanas laikā mums ir jau īpaši jāpadomā, kā viens otru mēs varam iepriecināt. Visdažādākajos veidos. Mums nav jābaidās sērošanas laikā no tā, kas mūs iepriecina. Visdažādākajā veidā ķermeniski, dvēseliski, garīgi, jo smiešanās ir vienkārši bēdu otra polaritāte. Mēs tā kā esam ļoti lielā bedrē, bet mēs arī tikpat labi varam būt uzreiz kaut kur augšā, jo tas arī ir tas, kas raksturo šo sēru laiku, kad mūsu emocijas viņas ir tāds viļņveidīgas, un tad mēs esam augšā, un tad mēs esam lejā, un tas ir viss normāli. Ja mēs esam augšā, tad mums jāļauj būt sev augšā, un ja mēs esam lejā, tad mums jāļauj būt sev lejā. Un tas ir svarīgi, jo viena tāda tēze, pie kuras es pats nonācu vienā brīdī, ir, ka viss, kas dziedina un palīdz justies labāk, ir labs. Tātad viss, kas dziedina un palīdz justies labāk, ir labs un derīgs. Un ar viss es tiešām domāju visu. Ne? Vai kas tas būtu? Protams, mēs saprotam, ka runa ir par, nu, nezinu, ja kāds teiks, es nezinu, iešu un kaut ko darīšu destruktīvu, bet runa ir par kaut kādām tādām, nu, atkal, tās agresīvās emocijas vienmēr var novirzīt konstruktīvā veidā un tad tās dziedinošas. Kā mēs varam sev un citiem palīdzēt pirmo sēru posmu šķērsot? Te ir tā daži tādi ieteikumi, kurus es varētu jums pasacīt šajā te pirmajā posmā, kas varbūt, kā es teicu, dažas stundas, bet varbūt arī vairākas nedēļas. Mums ir jāsaprot, ka cilvēks, kad viņš nonāk šajā šoku un apdovumu stāvoklī, viņš, zinām, arā atkrīt atpakaļ savas iekšējās izaugsmes pakāpēs. Kas nozīmē, ka cilvēkam svarīgi kļūst pieskārieni.
Lūk, pieskārieni ir ļoti būtiski šajā pirmajā sēru posmā. Mums nav jākautrējās cilvēks apķert, mums nav jākautrējās būt pret viņiem ķermeniski intīmākiem vairāk nekā parasti, jo šajā posmā tas ir ļoti svarīgi. Traumatiskas pieredzes atmet mūsu atpakaļ pie mūsu pamatvajadzībām, pie mūsu bērnības pamatvajadzībām. Mums rodās vajadzība, ka mūs apskauj, ka mūs vienkārši tur, ka tur mūsu roku, piekļauj sev klāt, ka mūs sasedz. Un tas pat tiešām šī te ķermeniskā tuvība ir tā, kas ļauj atkal sākt mums justies dzīviem un sākt ļaut mūsu enerģijai plūst. Piemēram, guvēšana kopā, kad cilvēki saķērušies un pielāgojas viens otru elpai. Iedomāsimies, ko mēs darītu, ka, piemēram, mūsu bērns ir noraudājies, vai viņš ir nelaimīgs, vai ne. Kas ir tas, ko mēs darītu, bet tad, tas ir nevis mūsu bērns, bet tas ir sērojošais cilvēks, kurā mēs varam tieši tādā pašā veidā šos te pieskārienus dāvināt. Kvāsti vai masāžas vai pieskārieni, kas raiz šīs patīkamās sajūtas. Staigāšana. Staigāšana ļoti daudziem cilvēkiem palīdz atkal sajust zemi sev zem kājām, sajusties kā atkal daļai no visa, kas ir, no visa, kas aug, no visa, kas ir dzīves. Un staigāšana dabā kaut vai pusstundu, kaut vai varbūt pa istabu. Cilvēkam ir nepieciešamība, tāpat kā mazam bērnam ir ļoti grūti viņu noturēt uz vietas un teikt, lūdzu, tagad sēdi vai ne, stundu, bet viņš ir kustīgs, viņam vajag skriet, viņam vajag staigāt. Un tā ir tā pamatvajadzība arī sērojošam cilvēkam, viņam vajag kustēties, viņam vajag staigāt. Treškārt, ko es jau minēju, runāšanās. Runāšanās par atmiņām, par zaudēto cilvēku, par mirušajiem sapņiem, par mirušajām ilgām. Šī te runāšana, šī te stāstīšana palīdz izrauties no šīs dezorientācijas, no šī apdūmuma, no šī klusuma, nerunības. Un nav mūsu uzdevums tagad ar cilvēku sākt strīdēties, vai viņu apstrīdēt, vai kaut kādā veidā vabot viņu, vai mēģināt viņu kaut kā nomierināt tajā nozīmē, vai viņš ir mazāk nemierīgs, mazāk staigā, mazāk viņš raud. Taisn otrādi mums ir jārada šī telpa, kurā šī cilvēka stāsts var būt izstāstīts un stāstīts atkal un atkal. Mēs varam droši piekrist visādām lietām, ko cilvēks stāsta, mums nav jācenšās kaut kādā veidā viņu ierobežot. Daudzās kultūrās, es zinu, arī kristietībā, arī mūsu kultūrā bieži vien ir tā tradīcija, kas saistās ar apraudāšanu un dziedāšanu. Un es labi atceros, kā bija tad, kad es kalpoju kā mācītājs Latgalē, kur es pirmo reizi mūžā sastapos ar šādu tradīciju, kas man bija ļoti neskaidra, jo es biju domājis, bēris skaidrs tur, 2011. Tu aizbrauks, tu to izdarīs un tas viss beigsies, bet izrādās, ne, cilvēki sanāk kopā, iepriekšējā vakarā, tajā mājā, viņi dzied, vienkārši no dziesmu grāmatas, dziesmas, viņi ir kopā ar šo ģimeni, tāds tā kā raudu mūris, kur cilvēki var raudāt, kur cilvēki var dziedāt, kur cilvēki var vaimanāt. Un tas arī ir būtiski, ka mēs radam šādu telpu, kur sērojošais cilvēks var izpaust sevi ar dažādām skaņām, vai nekas nepaliek viņā iekšā ieslodzīts, vai tās ir kaut kādas vaimanas, vai tie ir kungsti, vai kādas citas skaņas, jo viss, kas palīdz izrauties ārā, izlausties ārā tevī šīm visām sajūtām, kurām nevienmēr ir kaut kāda apzīmējuma. Protams, mēs varam viņas dažādi nosaukt, bet šīm te, tas viss, tam visam ir jānāk ārā, tam visam ir jānāk ārā. Un mums nav par to jābažajās vai jāstraucās, jo tas viss ir ļoti labi. Piemēram, ir teiksim, cilvēki, kas iesaka
īdēt, kas iesaka īdēt, apzināti īdēt vai izdot kaut kādu tādu toni, jo tie toņi iedarbojās arī uz mūsu iekšējo pasauli. Vai ne? Un tas atkal ir runa par to, ka mums ir, mēs neturam sevi ciet, bet mēs ļaujam šīm skaņām iet laukā. Protams, ka visi arī citi dažādi ķermeniski atsvābināšanās veidi, kaut kādas staipīšanās vai vingrošanas, tas arī. Un atkal, kā jūs jūtat, tajā pirmajā fāzē viss ir saistīts ar ķermeni. Ļoti daudz, kas ir saistīts ar ķermeni, mazāk ar kaut kādu prātu, mazāk ar darbu ar savām jūtām, bet vai tas ķermenis izkustās, vai viņš kaut kā, vai tas cilvēks, jā, tas ķermenis ir tā kā, nu jā, tā kā kaut kāda tāds filtrs, caur kuru tad pirmajā brīdī tam visam ir jānāk ārā. Vēl, kas palīdz varbūt mazliet izkustināt to bēdu pasauli, kurā tu esi iekritis, un kas veicina šo te pārdzīvotā apstrādāšanu, un kas man šķiet ir ļoti arī, to jau mēs tīri intuitīvi bieži vien daram, ka mums ir pirmkārt jāveltīt daudz laika sev. Ir skaidrs, ka pirmajās dienās pēc notikušā ir viss kaut kas jādara uz ārpuses un ir jāskrien kaut kur vai jākārto kaut kādas lietas. Bet ir ļoti būtiski, ka mēs veltam laiku sev, kā ģimenei vai kā pārim. Ja esam vieni, tad mēs veltam laiku sev. Mums ir vajadzīgs ļoti daudz tāds laiks, kur mūs neviens netraucē, kur neviens mums nezvana, kur mums nav nekas jāskaidro un jāstāsta. Ir ļoti svarīgs šis laiks, kurā mēs aizdedzam sveces, mēs noliekam puķis sev priekšā vai kaut kādu citu simbolu, kas izsaka šo aizgājušo tuvinieku, jo viens no vispār šīs sēru ceļa lielajiem uzdevumiem ir, kā es teicu par to dārgakmeni, ka mums ir no šīta cilvēka dzīves jāļauj rasties tam paliekošajam, ko mēs paglabāsim sev, ko mēs paglabāsim savai dzīvē. Latviešu šodā, es izdomāju, ir tā vārdu spēle, ka cilvēki, mēs apglabājam parasti, vai ne, mēs apglabājam, bet tad mēs apglabājam, bet tas mūsu uzdevums nav tikai šo cilvēku apglabāt un tad teikt, nu lūk, tas nu ir izdarīts, bet mūsu uzdevums ir no šī cilvēka dzīves saglabāt to, kas paliek, es pat teiktu, tur kaut kādu mūžības dimensiju mūsos, saglabāt to briljantu, kas ir viņa dzīve, un vai to mēs izdarītu, tad tas briljants ir jāslīpē un jāpēta un jāsaprot un jādzīvo ar viņu. Un tāpēc ir tik ļoti būtiski šo sēru laiku, jā, šo pirmo gadu, kas varbūt ir tas viss tāds, nu, kā jau pasaka, pēc tam jau tā mēs jau runāsim, pēc tam jau mēs atkal esam mazliet jau pilnīgi citā pakāpē, bet to pirmo gadu veltīt ļoti daudz tam, ka mēs domājam par šo cilvēku. Pārdomājam kopīgi ieto ceļu, pārdomājam viņa dzīves nozīmums. Un kādreiz varbūt mums ļoti palīdz arī rakstīšana, kad mēs rakstam. Un tas ir tas, ko, nu, es arī esmu tāds cilvēks, kuram ir man ļoti, teiksim tā, man vai es, tāpēc arī jūs neņemiet ļaunāk, es skatos uz svētajos papīros, jo es gribu pateikt jums visu, ko es gribu, man ir jāskatās, ko esmu te uzrakstījis. Jo, piemēram, es nevaru tā no galvas uzreiz runāt kaut kādus, nezinu ko, tas, kad es izdomāju, ko es gribu sacīt, es pirms to uzrakstu. Un, piemēram, es pieņemu, ka tādi cilvēki ir vēl pasaulē. Līdz ar to, piemēram, man liekas, ka ļoti būtiski ir, kad, nu, tu nevis skarēs domāt, cik tas būtu labi, tāda būtu tāda tehnoloģija, vai ne, ka, piemēram, tas, ko es domāju, ka kaut kur tas tā kā uzreiz rakstās, vai ne, un tad es varu tā paskatīties, un man nav jāraksta roku. Bet tā ideja ir tāda, ka mūsu domas, ne visiem, bet ir cilvēki, kuriem domas ir, bet tās domas tā kā viņas iet, un kaut kur te viņas tur iekrīt, mēs vairs neatceramies, un tāpēc ir ļoti būtiski rakstīt. Rakstīt piedzīvoto, rakstīt par cilvēku,
Vēl jau vairāk tāpēc, ka tās domas, ko jūs domāsiet šajā pirmajā sērošanas gadā, tas, ko jūs atcerēsieties, tas, ko jūs sapratīsiet, tas, kā jūs to noformulēsiet, tam ir arī ļoti liela vērtība vispār. Jo tas būs tas, nu, tas būs tas, ka tā cilvēka dzīve ir pabeigta, un jūs uzrakstiet no savas puses, no savas perspektīvas šo viņa dzīves stāstu. Jo neviens cits labāk par jums to nevarēs izdarīt. Un ja pēc tam kādu cilvēku jums prasīs, bet kval, tur toreiz dzīvoja tāds un tāds, tad tev ir tas rakstīts, tev ir viens dārgs materiāls, vai ne, ko tu vari, pie kura vienmēr tu vari palikt un ko tu vari pēc tam pie viņa atgriezties. Tāpēc, nu, ja jums ir tā, ka rakstīšana jūs sakārto, jums patīk rakstīt vēstules un jūs jūtat, ka tieši rakstot jūs domājat, tad noteikti ir jāraksta atvadu vēstules vai vēstules šim cilvēkam vai vēstules sev, tā kā tā rakstīšana. Citiem savukārt ļoti palīdz nodarbošanās ar krāsām. Arī tas var būt tāds viena lieta, kas notiek šajā sērošanas laikā, ka tu izpauči šīs savas iekšējās jūtas ar krāsām, krāsojot, zīmējot, kaut ko veidojot. Un katrā ziņā, nu, tas ir būtiski, un es vienmēr atceros šo te stāstu, ko esmu stāstījis, ir tās ļoti interesanta autora Linde von Kaiserlinka, viena psihoterapeita, kura ir sarakstījusi bērniem grāmatiņas priekš vecākiem, kā lai vecāki runā ar saviem bērniem, un tad viņa atcerās par savu bērnību, kur viņas vecmāmiņa nomira, un viņa nepaņēma uz bērēm, un tāpēc, bet viņa palika pie krustmāci, ja es pareizi atceros, un krustmāte mācīja, viņa lika tādas stikliņas kopā, kamēr notika tās bēres, viņa lika visādas stikliņas kopā, taisīja kaut kādas bildes, un tad šī te nāve un vecmāmiņas bēres tam tai Lindai von Kaiserlinkai vienmēr asociējās ar kaut ko mirguļojošu, kaut ko tādu skaistu. Un atkal tas ir viens veids, ka, nu, tas paliek, tu vari tur runāt tūkstošu vārdus, bet kādreiz tieši šis te ir tas, kas kur tāda dvēsele tev parādās. Tik daudz par šo te šoku un apdūvumu stadiju. Tad, kad tā beidzās, un tā labā ziņa ir, ka viņa beidzās vienmēr, jo vienā brīdī mēs esam gatavi saskarties ar šo realitāti, un mums ir jāapzinās, ka visbiežāk, tad, kad notiek bēres, mēs esam šajā šoku un apdūvumu stadijā visbiežāk, tāpēc arī vēlreiz es saku, mums nevajadzētu iedomāties, ka cilvēks, kurš ir piedzīvojis tuvinieku zaudējumu, viņš ir tikpat spējīgs kārtot lietas un darīt un visu kaut ko. Mums ir jādomā, kā mēs varam nevis palīdzēt ar kaut kādām paskaidrojumiem vai izskaidrojumiem vai tādiem kaut kādiem mierinājumiem vai kaut kādām runām, bet drīzāk jautājums ir, kā mēs varam praktiski palīdzēt. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments, tas tā praktiskā palīdzība, piedāvāt praktisku palīdzību un bieži vien varbūt arī nevis vienkārši teikt, nu, ja tev gadījumā kaut ko vajag, tad zvani, bet, nu, apzināties, ka tās vajadzības ir un, piemēram, kaut vai tā viena vajadzība ir, kas ir bēšana saistīta, vai ne, cilvēks tajā fazē viņš tiešām aizmirsīs paēst, viņam nebūs spēku, viņš arī negribēs tur iet uz veikalu vai kā, bet ja mēs vienkārši aiznesam viņam paēst, ne, jo mēs zinām, ka viņam tas nebūs viegli, ka viņš pats varbūt to neizdarīs, un nevis varbūt, bet visticamākais. Tāpēc, nu, jā, tā praktiskā palīdzība ir varbūt vissvarīgākā. Pēc tam, kad ir tas šoks un apdovums ir beidzies, tad iestājās tā kā, nu, tāds pirmais laiks pēc, un sākās jau tā visu šo te sajūtu apzināšanās. Tu pamosties no šī šoka stāvokļa un sevi piesaka realitāte.
un tu sāc aptvert, kas ir noticis, un tas, kas ir noticis, ir, ka tu piepieši aptver to, ko tu esi zaudējis. Un mēs sākam šo zaudēto meklēt, mēs sākam ilgoties pēc šī cilvēka klātbūtnes, un kāds saka, ka mēs kļūstam līdzīgi kā tādi sunīši, kas sākam dzīt pēdas, sākam dzīt pēdas kaut kam, ko nevaram atrast, un tas ir tas laiks, kad sevi piesaka ļoti daudz un dažādi jautājumi un atbildes, kuras mēs meklējam, raisa atkal jaunas jautājumus, un tad parādās šīs emocijas. Tajā šoku un apdulgumu laikā emocijas nereti ir nu, tās, par kurām es jau teicu, ka tā ir tā pirmā reakcija, bet tās visas tās emocija gammas, viņas parādās jau mazliet vēlāk. Un tad ir tā, ka šī fāze ilgst apmēram līdz pirmajam pusgadam. Lielākajai daļai tas ilgst apmēram pusgadu, kur viss šīs emocijas, tādas kā sāpes, miknums, greizsirdība, bailes, vaina, tās visas uzspēld. Jo tas, kas notiek, ir, ja šoku un apdulgumu fāzē mēs bijām anestezēti, daba vai mūsu radītājs arī, tā skaitā, protams, caur to viņš ir mūs, teiksim, pasargājis no tām pirmajām sāpēm, bet tagad šī te iedarbība beidzās un mums uzbrūk sāpes par to, kas mums ir ticis atņemts. Tas ir tāpat kā pie tādas fiziskās anestēzijas vai nekamēr, kad tev izrauj zobu, tu esi anestezēts, ir tīri neko, vai ne? Tīri labi, tev liekas forši, normāli, viss tā kā var funkcionēt, nu žēl gan, ka tu zobu izrauj, bet nu tā jau citādi tīri neko. Bet pēc tam piepieši tevi pārņem sāpes un tu sāc saprast daudz, bet man taču tas zobs nav. Un tas nav vienkārši, ka viņš tevi izņems, bet tur ir brūce, kas tad vēl ilgi, tu viņu jutīsi. Un tādā sēru procesā, ja fiziskajā ķermenī, nu tās ir varbūt vienkārši sāpes, fiziskas sāpes, kas sāk parādīties, tad dvēselē, tas, kas sāk parādīties, ir visas mūsu šīs apspiestās izjūtas, un šīs pirmā pusgada laika uzdevums ir, un tas ir uzdevums mums ļaut visām šīm sajūtām izpausties un iemācīties ar viņām apieties, jo tas, ka mēs ļaujam šīm sajūtām izpausties un mēs iemācāmies ar šīm sajūtām apieties, tas ir dziedināšanas priekšnosacījums. Tas ir dziedināšanas priekšnosacījums. Bez tā mūsu dziedināšana nevar notikt. Tas ir tas brīdis, kad mūsu mīlestība pret šo cilvēku pārvēršās mūsu ilgās pēc viņa. Ilgas ir tās, kas mūs tagad pavadīs daudzus mēnešus. Mēs apzināsimies šī cilvēka prombūtni. Tas ir tāpat kā, ka kāds aizbrauc. Ka kāds aizbrauc prom, tad ir tev vajadzīgs laiks, kamēr tu nonāc pie punkta, ka tu viņus tāds gaidīt atpakaļ. Apmēram vidū tas ir, vai ne, kā mēs to zinām. Bet viens brīdis ir, kur tev ļoti asi tu izjūti šo prombūtni. Tu ilgojies pēc šī cilvēka, tu vēlies, lai viņš te būtu klāt. Un šī ilgošanās aizņem ļoti daudz spēka, tu tā kā šo cilvēku meklē. Līdzās tām ilgām ir arī protests pret notikušo, kas var izpausties niknumu liekmēs uz citiem cilvēkiem, kas vēl nav nomiruši, un nekāpēc citi nav nomiruši, bet tas ir nomirs. Arī šādas niknumu liekmes, par to mēs tūlīt runāsim, tam ir visām jāizpaužās uz āru, jo ja mēs, tī ir loģiski,
ja mēs šīs te sajūtas neļaujam viņām izpausties, tad mēs eksplodēsim. Tad mēs vienā brīdī, kad viņš būs pilns, un varbūt tad ir prātīgāk apzināties to, ka tu vāries. Un saprast, ka jānoņem tas vāciņš, jāļauj kaut kā tā visām lietām izpausties, nekā jānoliec tas, ka tu vāries, un tad beigās tas viss iet pa gaisu, un tad tas ir gan tev slikti, gan arī apkārtējiem slikti. Šajā te laikā cilvēks gribas visu saprast, uzzināt. Iedarbojās prāts, racionālā daļa, mēs sākam gribēt saprast, kāpēc tā notika, kas notika pareizi, kas notika nepareizi, ko varēja darīt savādāk, kādi bija tie iemesli. Tu sāc interesēties, ja tu jau iepriekš nebija par to interesējies, kāpēc šis cilvēks nomir diagnoze, kā tur tas viss bija. Nu, ir īpaši, ja, piemēram, tā aiziešana ir bijusi traģiska vai tāda, nu, negaidīta, piepeša, tad tu sāc, tad tu domā, kas varēja novērst, vai es esmu, vai neesmu pie tā vainīgs. Un tas ir tāds, tādā nozīmē tāds pētīšanas laiks, ka tevi interesē ļoti daudz vietas. Ko cilvēks jūta, vai viņam sāpēja, kā viņš nomir. Bieži vien mēs meklējam vēlreiz kontakts ar tiem, kur bija klāti. Ja, piemēram, cilvēks nav nomiris mājās, bet slimnīcā, mēs meklējam vēl kontakts ar tiem ārstiem vai ar tām māsiņām, vai mēs saprastu. Mums ir jāsaprot. Es domāju, šī te saprašana, šī te spēja, ka mēs to bildi uzburām, mēs to bildi saprotam, kā tas ir ļoti svarīgi, lai mēs varētu iet tālāk. Šī saprašana. Mums ir vajadzība visu pieredzēto, notikušo ielikt kaut kādā lielākā kontekstā. Un tas ir ļoti būtiski, un mums nevajag, ir īpaši, nu, tam man jāsaka, tiksim, medicīnas personālam nevajag satraukties un domāt, ka tagad pret viņiem kaut kas tiek gatavots vai kaut kā citādi, jo tā ir tā cilvēka vajadzība uzzināt, kā tas notika, saprast visu, kā tas bija, jo tas palīdzēs, tev ir, tas palīdz tev apstrādāt to notikumu. Tas, kas šajā posmā ir palīdzoši, tev ir vēlreiz un vēlreiz sev jāatgādina, ka lai kādas būtu tavas reakcijas uz zaudējumu, tas ir normāli. Visas reakcijas, vai kādas viņas būtu uz zaudējumu, ir normāls. Un citiem iet tieši tāpat. Un tas ir stāsts par to jūtu apzināšanos. Mums ir jāveltīja laiks, lai mēs apzinātos tās visas jūtas, kas tagad parādās virspusē. Mums pat varbūt ir jāatrod un jāizveido kaut kādu savu rituālu, kā mēs varam šīs jūtas apzināties. Varbūt tas ir, ka es stundu staigāju pāri. Varbūt es braucu ar velosipēdu, varbūt es vienkārši sēžu baznīcā, varbūt tas ir mājās, kur es sēžu pie kāda, nezinu, vietas, kur ir šī cilvēka foto vai puķis vai aizdedu svecs, vai tas ir kaut kas cits. Bet mums ir apzināti jāveltī laiks, lai mēs apzinātos to, kas tagad mūsos notiek. Jo, ko es vienmēr esmu mēģinājis uzsvērt, ir, ka mēs esam par to atbildīgi. Tas ir tā, nu, neviens cits mums vai tā to nevar izdarīt, un mēs esam atbildīgi par to, vai mēs šo pirmā pusgada uzdevumu izdarītu. Lai mēs visām jūtām ļautu pacelties mūsos, un lai mēs viņus apzinātos, un lai mēs iemācītos ar viņām apieties. Un tāda viena lieta, ko esmu kādreiz domājis, ir, ka man ļoti ir ietekmējis tādu viens sīks rituāls, ko es esmu pieredzējis Elijas namā Lūžņām, kur, kā varbūt daži no jums, kas ir bijuši, zināt, ka, nu, tad, kad tur aizbrauc, tad nu, tev ir tāda meditācijas vieta tajā nevēlajā telpā, un parasti, nu, to vietu, ko tu izvēlies, tā vieta arī tev, nu, paliek tās pāris dienas, vai, nu, cik dienas tu tur esi. Un tad ir tas rituāls, ka tu pienākot pie šīs meditācijas vietas, tu pret viņu pavocies, ar to tu izrādi cieņu tai vietai, kurā kaut kas ar tevi var notikt.
tai vietai, kur tevi vedīs pie kaut kādām jaunām atziņām vai pie kaut kādas jaunas pieredzes, vietai, kur ir svēta, jo tas ir, tas svētums ir nevis, ka viņai tur kāds īpašs svētas pilvens, bet ka tā vieta tevi veidos, tā vieta tevi bagātinās, un tāpēc viņa ir svēta. Un es domāju, ka ļoti svarīgi, ka mums ir katram šur tur tādas vietas, kuras mēs šādā veidā tā kā cienam, un mēs saprotam, jā, lūk, šajā vietā, nu tā kā, jā, tas pats mums labi zināmais Jēkabs, vai nekurš tur nonāk tur, ka viņš ir mutis no tā savu brāļu Ēzava, un tad viņš nonāk tajā vietā zem tā, kurš tur akmeni tur noliek apguļās, vai ne, un tad viņš piepirsā, kā ir tā traki, svēta vieta, tas izrādās, es te kaut ko piedzīvoju, vai ne. Un varbūt mums ir arī šajā sēru laikā ir jārada tādas vietas, kur mēs apzināti viņas tā iezīmējam, un es saku, tas tikpat labi, tam nav obligāti jābūt kaut kā mājās, kaut kādam, nezinu, tādam improvizētam altārim, tikpat labi tas var būt kaut kur ārā, ka tu zini, piemēram, šis koks vai šis akmens vai... Jā, tikpat labi tas arī var būt kapsēta, jā, turpat, kur šis cilvēks ir apglabāts, arī tā ir tā vieta, arī tā ir tā varbūt tā vieta, kas mums var palīdzēt, jā, varbūt pat tā, pat tā tas ir daudziem cilvēkiem. Vieta, kur mēs iegūstam jaunu spēku, vieta, kas mums netik daudz kaut ko pasaka par to cilvēku, kā pasaka par mums pašiem. Bet, nu, ne visiem palīdz atrašanās vai stāvēšana vai sēdēšana vienā vietā. Dažkārt, kā es saku, tā ir arī kustēšanās. Kā kāds teica, kāds stāstīja to savu pieredzi, ka viņš ir gājis, tad viņš ir raudājis, tad viņš ir sēdējis karstā vannā, tad viņš ir atkal raudājis, viņš atkal ir kaut ko lasījis, kaut kur gājis, vai ne? Un tad tas mums katram ir sev pašam jājautā, kas mums palīdz. Un varbūt arī jādomā, kā mēs tikām ar labūt līdzīgām situācijām galvā iepriekš. Nu jā, tātad, kā es teicu, mūsu dziedināšanai būtiski ir ļaut sev izdzīvot un apzināties visas izjūtas. Ja mēs viņus apspiežam ķermenī, tas nāk pār sviktu dvēselē. Un šīs izjūtas piedzīvot un apzināties, tas liecina par mūsu spēku. Tā kā tāds ir tas šī posma ļoti nozīmīgais veids. Tagad, kad mēs esam jau kādu laiku runājuši, mans piedāvājums ir tāds, ka mēs mazliet arī izkustamies kaut kādas varbūt 10 minūtes. Tur ir paplātīti ar pumperi miķeļiem, no rīta bija vairāk kaut kur pazūd, kamēr es biju Jēkabpilī. Bet nu, tas ir tas, kas palicis, ne? Un to var apēst, bet mēs tad varbūt pēc 10 minūtēm sāksim un turpināsim, bet mēs turpināsim ar vienu vingrinājumu, ar vienu tādu īsu meditāciju, kas būs saistīta ar to, ka mēs mēģināsim meditēt par savām jūtām. Tad mēs kopīgi to mēģināsim izdarīt. Un tas būtu arī tāds viens veids, ko var arī atkārtot pēc tam pašam. Tā kā tā. Tagad ir 5 pāri pusei, 5 pāri pus 8, tad 10 minūtes ir pārtraukums, izkustināsim kājas. Tagad mēs darīsim tā, ka mēs paņemsim kaut kādas 15 minūtes tādu meditāciju, vienu tādu veidu. Un tā doma ir tāda, ka mums ir jāapsēžās taisnu muguru, mums ir jājūtās diezgan atslābušiem, mēs arī varam, nu jā, jūs sēdiet tur, kur jūs sēdiet, tas ir ok. Un tas, ko mēs sāksim, kad es vienkārši nositīšu gonga skaņu, mēs vienkārši sāksim elpot un 5 minūtes, kad es teikšu tālāk, ko vai mēs daram, mēs vienkārši pievērsīsim uzmanību savai elpai
un mēs vērosim to tikai jau, bez kādiem vārdiem, bez kaut kādu sajūtu vērošanu un tā kā mēģinājumu saprast, kā mēs jūtamies, bet mēs vienkārši elposim. Tagad mēs sev iekšēji jautāsim, kā es jūtos. Mēs turpinam elpot, bet mēs jautājam, kā es tagad jūtos, un mēs mēģinām nosaukt vārdā pašu spēcīgāko emociju, pašas spēcīgākās jūtas. Un vai tās ir bailes, vai dusmas, vai īgnums, vai prieks, vai bažas, es mēģinu atrast šīs galvenās emocijas, turpinu elpot un vienlaikus es mēģinu arī pie sevis vai arī mazliet ar lūpām pateikt šo te spēcīgāko emociju.
kas manī tagad ir. Un tā nav tā kā mantra, bet drīzāk es elpoju un es tad pieslēdzos tajai emocijai. Un tad es atkal elpoju un es pievēršos tajai emocijai. Un es atkal elpoju, ja gadījumā nevaru atrast šo te emociju sevī, kas manī tagad ir tā dominējošā. Es vienkārši turpinu elpot. Un to mēs tad darīsim 15 minūtes, 10 minūtes. Un varbūt tās emocijas mainās. Varbūt ir kaut kas, kas uziet virspusē, ir kaut kas, kas noiet lejā. Bet es mēģinu atrast to galveno un nosaukt viņu vārdā. Apzināties viņu. Un elpošana palīdz man pieturēties pie tās emocijas, viņu satvert, viņu nepalaist vaļā.
Vai jums kaut kas izdevās? Kaut ko sajust? Kāds varbūt kaut ko var pateikt? Man atklājas domāju par bažas, un taisnība tad, kad es kādu laiku biju domājis par bažām, atsāk zvanīt un pazdažīt. Es tā iepriecināju. Vēl kāds? Kā tagad? Kā tagad tu jūties? Jā? Kā tagad? Jā, kas no? Es sajūtu nepacietību, es zinu, kāpēc, bet es tā, nu, kaut kas tā kā, man bija tāda sajūta, tā kā, nu, nekas nav, un tad piepieši kaut kas tā kā tu apzinies to nepacietību, vienmēr, tā bija tā sajūta, jā. Nu, jā, bet tas tās ir par to, ka, nu, tas jau ir tikai, ir ļoti, nu, teiksim tā, tas jau ir tikai kaut kāds, varbūt, viens no veidiem, bet pats tas uzdevums ir, kā man mēģināt izteikt to, kā es tagad jūtos, un kas ir tās emocijas, kas mani ir pārņēmušas, un visbiežāk tās, kuras tā uzreiz nav pirmajā acu mirklī man redzamas. Tāpēc arī tās 15 vai 20 minūtes, kur tikai var būt uz pašām beigām, nu, kaut kas tad tevī tur ir jau sakustējies, un tas ir tāds. Nu jā, tas ir tas, par ko es teicu, ka, nu, šajā te pirmajā pusgadā ir ļoti svarīgi arī varbūt palīdzēt cilvēkam šīs emocijas apzināties, arī kādreiz varbūt jautājot viņam par to, kā viņš jūtās, kas ir tas, kas viņā šobrīd ir, kas manī uzpeld virspusē, kādas jūtas es jūtu, vai kādas tikai nojaušu, un kurām es neatrodu pieeju, ir arī tādi, nu, šo sajūtu, nu, apraksti, vai kur viņi nosaukt vārdā ir, un droši vien jau var kaut kur internetā atrast, vai kā, kur ir šīs sajūtas nosaukts vārdā, šie sajūtu katalogi, un tad var jautāt, nu, kuras no jūtām es jūtu, un kuras man ir svešas. Varbūt pirmā tāda lielā sajūtu grupa, patiesībā ir trīs, ir, teiksim, sāpes un bēdas, tad ir niknums un agresija un vainas sajūta. Un tās pirmās, ja mēs sakām sāpes un bēdas, tad pirmkārt jau katra paša cilvēka atbildība ir tas, kā viņa sāpes un bēdas izpaužās. Un nav jau nekas milzīgi tāds jauns tajā, ka visbiežāk sāpes un bēdas izpaužās caur raudāšanu. Raudāšana ir dziedinoša. Raudāšana ir ļoti svarīga, jo asaras satur kaut ko tādu, kas mūs atbrīvo no spriedzes, un asaras, kuras mēs neizraudam, mūs padara slimus. Un ja cilvēkiem traucē mūsu raudāšana, tad mums ir jāsaka, ka katram cilvēkam ir viena cisterna ar asarām, pēc zaudējuma, kas ir jāizraud. Jāraud ir tici, ka mums katram ir vajadzīgs, un ir tīpaši, tas ir sakāms par vīriešiem, kuru mūsu darbā nav tik daudz, bet tieši vīriešiem tas ir visgrūtāk, jo ir tas sabiedrības spiediens, ka vīrieši neraud vai puikas neraud, bet raudāšana neatkarīgi no dzimuma ir dziedinoša. Un asars ir tāds dieva
dots veids, kādā veidā mēs izraudam ārā no sevis skumjas. Tas ir tiešām viens no tādiem brīnumainiem dziedināšanas mehānismiem, un nevelti mēs Bībelē vairākus simtu reižu sastopam šo te raudāšanu un asaras, un ja mēs redzam, tad raud visi Bībeles tēvi, Bībeles personas, visi lielie ticības, stiprie Bībeles cilvēki, un mums ir jārūpējās par to, lai mēs šo raudāšanu neapturam pie citiem cilvēkiem, ka mēs šo mehānismu neierobežojam. Jo pats sliktākais, kas var būt, ir šīs neizraudātās asaras. Protams, arī bez asarām var bēdāties, bet runa ir par to, ka ja tev ir šīs asaras, tās ir jāraud, nevis jātur sevī. Un arī tā mūsu automātiskā reakcija, ka ja kāds raud, tad mēs tu līdzi padodam salveti, arī liecina par to, ka tā ir tāda neapzināta zīme, ka vai ātrāk svalku nost un beidz raudāt. Tātad raudāšana ir viens. Otrkārt, kā es jau teicu, šī stāstīšana joprojām turpinās. Viņa kļūst arvien nozīmīgāka. Tajā stāstā parādās jaunas detaļas. Katrā ziņā ir svarīgi šajā pirmajā pusgadā viss, kas atkal, cits starpā, viss, kas arī sekmē raudāšanu. Jo redzēt, kādreiz ir tā, kad nu, mēs tā kā baidamies, mēs sakām, vai nu akā, un tur kaut ko mēs pateiksim, kaut ko tur izdarīsim, cilvēks akāl sāks raudāt, darīsim kaut kā tā, lai viņš nesāk raudāt, bet taisni otrādi. Tur ir svarīgi pat pašam, ja tu jūti, ka tās asaras tev ir, bet ārā tu viņas nevar dabūt, tad tev bez mazvai ir kaut kādiem mākslīgiem līdzekļiem, piemēram, noskatoties kaut kādu atbilstošu filmu vai kaut kādas grāmatas palasot, tev ir jādabo no laukā tās tevi iestrēgušās sajūtas, vai tā raudāšana notiek. Jo tā raudāšana, neviens tāds vēl nav piedzimis cilvēks, kuram nevajadzētu raudāt pie zaudējuma. Tā raudāšana ir būtiska. Un ja tev viņi nepadodās no dabas, ir cilvēkam, kam ar acis ir slapjā vietā, ir cilvēkam nav, bet tev varbūt ir mazāk tā cistērna, kas tev ir jāaizraud, bet noteikti šī cistērna ir. Kādreiz, jā, tev ir jāskatās, vai tā raudāšana tev sniedz atvieglojumu. Nevajag raudāt mākslīgi, bet jāskatās, kā tu jūties pēc šīs raudāšanas, vai tev ir šis atvieglojums, vai tā raudāšana tev ir palīdzējusi. Otra šī sajūtu gama, šī sajūtu grupa ir niknums un agresija. Un, jā, mēs pieņemam ļoti, zināmā mērā, toleranti, ja cilvēks raud, jo visiem ir jāraud, un tīzāk aizdomīgi tie cilvēki, kas, piemēram, bērēs neraud, tad niknums un agresija nav tik pieņemamas formas. Arī tāpēc, ka tad, kad cilvēks nomirst, viņš nerad tiek pasludināts par tādu kā pat svēto. Un pie kapa tiek sacītas slavas dziesmas, ir jārunā tikai labais, ir jādomā tikai labais, ir jājūt tikai labās domas un sajūtas. Bet bieži vien mēs arī izjūtam tādas jūtas, kā viņš mūs ir atstājis, man ir niknums, es esmu dusmīgs, viņš darīja tā un tā un tā, un beigās viņš varbūt pats arī daļai ir vainīgs, ka tā varēja notikt. Vai kaut, piemēram, mums ir niknums uz Dievu, vai uz kādiem citiem cilvēkiem, vai uz ārstiem. Un tas ir jāapzinās, ka būt niknam ir normāla sēru procesa daļa. Būt niknam, tas ir ļoti normāli. Iespējams, kādreiz cilvēks var būt nikns, pat ja nav kaut kāds iemesls vai nav kaut kāds objekts, kāpēc viņš ir nikns. Un tāpēc tas niknums ir sevī jāpieņem un sevī jāatklāj. Tas ir viens rezervārs, kuram ir jāļauj izpausties, bet, protams, tā, lai tas neiznīcinātu tevi vai citus. Un kā raksta daži tiksim, ārsti, ir tas, ka šis niknums un vainas sajūtas un nobuķējies niknums ir galvenie iemesli tam, ka cilvēks sērās iestrēgst. Un kādreiz palīdz kaut vai tā vienkārši apzināšana, ka tu esi nikns. Vienkārši apzināties, ka tu esi nikns, atzīsties sev, ka tu esi nikns.
Un ka tu esi nikns, jā, arī uz to tuvinieku, kas ir aizgājis. Ka viņš nav kaut kas svēts, uz ko tu nevarētu niknoties un dusmoties. Jautājums ir, kā tu šo savu niknumu, kā tu viņu izpaudi. Viens veids ir, piemēram, ka tu viņu izliec uz papīru. Vai ne? Papīrs, kā zinām, pacieš visu un rakstīt dienas grāmatu vai rakstīt, aprakstīt savu niknumu. Un tas ir viens ceļš. Otrs ceļš ir tādi cilvēki, kas viegli pacieš niknumu. Ir tādi cilvēki, kam nav bail no tavām agresijām un no tavām vamāšanām un tamlīdzīgām lietām. Un tāpēc, nu, jā, niknumu tu arī var izlikt laukā, piemēram, jā, vamājoties vai plēšot avīzes vai izrādot savu agresiju tiem cilvēkiem, kas tu līdzās neieraus asti kaistarpē un nemuks prom. Jā, piemēram, sitot spilvenu vai skaļi kliedzot ir tāds, piemēram, nedarīsim to tagad vaikam, bet ir tāds pērtiķu kliedziens, vai ne? Tad, kad tu vienkārši lec gaisā un kliedz, un tu vari mierīgi aiziet kaut kur un nevajag to darīt gluži, teiksim, lielveikalā, bet tu vari aiziet jebkurā vietā un tev vajag to niknumu dabūt laukā. Spārdot lapas, plēšot avīzes, sitot ar papīriem, ar avīzēm, arī ar krāsām, tur kaut kā izliekot, piemēram, aiziet uz paintball, vai ne, tur izšaudieties, iedomājieties, kas ir tas mērķis un tā. Tas viss ir, un arī, piemēram, ir cilvēki, kuriem kaut kāds tāds abnormāls fizisks spriedz ļauj to niknumu dabūt laukā, piemēram, tiem, kam patīk braukt velosipēdi. Mums bija tas velora gainīgs, vai ne, tur cilvēks paņem un 2 stundās vienkārši 30 km vienā rāvienā nobrauc, vai ne. 3 stundās var nobraukt vienā rāvienā 60 km. Un tad, kad tu esi nobrauc, tad tev ir tā kā laukā kaut kas. Kaudzu? Nevajag izraisīt avārijas, vajag braukt tā, nu, tur, kur neviens tev nebrauc virsū. Bet grib teikt, ka ir tās viss šīs metodas, ir tādas, kur tev ir jādabū nārā tās dusmas, tās negatīvās emocijas. Un piemēram, viena iespēja, ka tu uzrakstās savu agresiju un tu to lapu sadedzini. Piemēram, arī šādu veidu tādu rituālu. Jo, kāpēc tas ir svarīgi? Varētu domāt, kāpēc kristīgiem cilvēkiem ir svarīgi izpaust niknumu. Ļoti vienkārši iemesla dēļ, tāpēc, ka niknumu neizpaužot, tu nevari nevienam piedot. Pirms piedošanas vienmēr ir niknums. Nav tāds cilvēks piedzimis, kurš spēja piedot, neizjūtot pirms tam niknumu. Spēja izpaust niknumu ir priekšnoteikums piedošanai. Tāpēc visas tās piedošanas, kas tiek paveiktas apējot šo te niknumu izpaušanu, ir aizdomīgs pēc būtības. Jo mēs nevaram piedot, ja mēs pirms tam neesam izdusmojušies un niknojušies, bet niknošanās ir svarīga, jo arī viņa ir nepieciešama mūsu dziedināšanai. Un ja niknums paliek mūsos, ja mēs viņu neizliekam ārā, tad mūsu dvēsele nekad šo mieru neatradīs, jo piedošana, un tas nozīmē arī piedot kādreiz varbūt šim tuviniekam, kas ir aizgājis, vai piedot tur ārstiem, vai kam vēl. Piedošana nav galvas process, kaut kāds racionāls process. Racionāls process ir attaisnošana, mēs attaisnojam cilvēku, bet piedošana tas ir tāds radošs process, tas ir tāds process, kur tavas jūtas ir iesaistītas. Trešā tāda emocija grupa ir vainas sajūtas. Un tur uzreiz ir jāsaka, ka neviens cilvēks nav vēl tāds dzimis, kurš varētu dzīvot, neizdarot neko aplam. Un tas, ka mēs izdarām kaut ko, par ko mēs jūtamies vainīgi, tas ir normāli. Visi kristīgi cilvēki jūtās vainīgi par kaut ko, jo ik viens cilvēks kļūdās un ik viens cilvēks izdara kaut kādas aplamības un katrs, kas kaut ko dara, arī kļūdās un tāpēc darbošanās un kļūda izdarīšana pieder pie normālas cilvēka dzīves. Tā vainas sajūta rodas tad, kad es nespēju piedot pats sev. Vainas sajūta rodas tad. Un tādas vainas sajūtas, ar kurām mēs ilgstoši netiekam galā, tās traucē mūsu dzīves spēkam plūst,
Tas aizkavē mūsu dzīvot, un tas kavē mūsu dziedināšanu. Tāpēc mums ir svarīgi piedot sev, atbrīvoties no šīs vainas sajūtas, jo šī vainas sajūta nav nekas ekstrēms. Tas nav nekas tāds, kas, nu, nezinu, kas tagad no Mars mums ir uzkritis, un tagad, nu, mēs jūtamies par kaut ko vainīgi. Tas ir pilnīgi normāli. Visi cilvēki kādreiz jūtas vainīgi, jo tu nespēji dzīvot, ja tu neizdari kaut kādas kļūdas un aplamības. Runa nav par to, ka mums būtu jāsasniedz stāvoklis, kur mēs neizdarītu nevienu kļūdu, bet runa ir par to, ka mums ir jāsasniedz dzīve, kurā mēs, kur mēs esam atbrīvot no šīs vainas sajūtas, un, un mēs ļaujam sev būt, un ļaujam sev dzīvot. Un par šo domājot, man ienāca prātā tāda pusķecerīga doma, ka varbūt tāpēc arī Jēzum tik ļoti rūp mūsu grēku piedošana vai mūsu atbrīvošanās no vainas sajūtām, ka tās bloķē mūsu dzīvi. Nevis tāpēc, ka Jēzus būtu ļoti norūpējies, ka mēs izdarām kļūdas un ka mums būtu jājūtās kaut kā vainīgiem, vai šīs kļūdas nekad vairs neizdarītu, bet gan tāpēc, ka nespēja piedot pašiem savas kļūdas, apstādina mūsu dzīvi. Man šķiet, ka te ir kāda liela tāda atslēga arī vispār tajā milzīgajā tēmā grēku piedošana un grēku atzīšana, ka nevis tāpēc, ka mēs izdarām šīs kļūdas, bet tāpēc, ka šī vainas sajūta bloķē mūsu dzīvi. Bet Jēzus ir dzīvības kungs, viņš dzīvo un grib, lai arī visi citi dzīvo un citi varētu dzīvot. Tāpēc viņam tik ļoti rūp tas, vai mūsu grēki mums ir piedoti, jo tie kavē mūsu dzīvi, tie apstādina mūsu dzīvi. Tas, ka mēs viņus izdarām, tas ir normāli, nenormāli ir tas, ka mēs dzīvojam ar šo vainas apziņu. Un tāpēc šī grēka piedošana ir svarīga. Tāpēc mums ir šis mūsu vainīgums jāapzinās, jāpieņem, jo tikai tu apzinoties, mēs varam nonākt pie tā, ka mēs arī sev piedodam. Un tāpēc ir labi, ka ir kāds cilvēks, ar kuru mēs varam par šo mūsu vainu, par šo vainas sajūtu runāt, jo bieži vien mēs esam arī tā veidojušies, ka mums ir bijis grūti savu vainu atzīt. Un tas nav tikai varbūt cilvēkiem, kuriem ir tā varbūt vieglāk ar sirdsapziņu, un viņi nejūt bieži šos sirdsapziņas pārmetumus, bet nereti ir tā, ka mēs esam auguši tādās ģimenēs, kur tad, kad mēs atzīstam savus vainus un savus kļūdas, tad mēs tiekam mazāk mīlēti, vai tad mēs saņemam sodu, vai mums ir kauns, un tāpēc ir labi, ka ir mums kādi cilvēki vai vismaz cilvēks, kur priekšā mēs varam runāt par to, ka mēs esam kļūdījušies. Arī nožēla. Nožēla ir, teiksim, viens tāds tāda izjūta, jo tad, kad ir noticis zaudējums, tad sākās laiks, kad cilvēks ļoti nožēlo, ka nav varējis kaut ko pateikt, kaut ko izdarīt otru labā. Un, nu, tā nožēla arī rada šo vainas apziņu, un tāpēc ir svarīgi sev piedot un apzināties, ka, protams, ka ja mums būtu iespēja nepieļaut šo kļūdu, tad mēs arī nekad viņu nebūtu arī pieļāvuši, bet tādas iespējas mums nav. Kādi ir tie sēra procesa tālākie ceļi? Sēra procesa tālākie ceļi. Arī tas, kas mums ir jāapzinās. Viena lieta, kas agrāk vai vēlāk kļūst svarīga, ir par aizgājēja mantām. Tas arī kļūst svarīgs kaut kādos pirmajā pusgadā, pirmajos mēnešos. Un tik galā ar aizgājušā tuvinieka mantām, vai piemēram, ja tas ir bērns, tad ar to, ko mēs esam varbūt viņam nopirkuši, ja viņš ir miris pirms piedzimšanas vai kā. Katrā ziņā tās mantas ir būtiska daļa no šīs ērošanas laika, spēt no viņām sākt atbrīvoties īstajā laikā. Jo arī tas ir viens tāds mozaikas gabaliņš, jo darbojoties ar šīm mantām, tu saproti, ko tu vēlies atstāt un ko nē, ko apglabāt līdz ar to aizgājēju un ko saglabāt.
Tas ir arī viens, pie kā mums ir jāpasēž un jādomā. Bet tad, kad tam ir pienācis laiks, tad, kad mēs jūtam, ka tas mums ir jādara, un mums ir arī... Tāpēc tas ir katrā ziņā jāizdara pirmajā gadā. Pirmajā gadā man šķiet, ka tas laiks ir, kad ar tām mantām būtu jātiek skaidrībā, jo pretējā gadījumā mēs pārvēršam savu mājvietu vai tā cilvēka istabu vai tā cilvēka stūrīt par tādu svētu vietu, vai ne, kur it kā mēs mēģinam glabāt to, kas vairs nav. Otra lieta, kas ir jāapzinās tajā pirmajā pusgadā, ka mēs esam fiziski vājāki. Un ne visi ikdienas darbi mums padosies tikpat raiti kā iepriekš, mums ir jālūdz palīdzība. Otrkārt, tas ir treškārt, mums ir vēlreiz jāapzinās, ka mūsu emociju pasaule ir ļoti, ļoti satricināta. Un mēs piedzīvojam ļoti ekstrēmas, vienlaicīgas izjūta gammas. Un tas ir tas, ko, piemēram, mēs redzam pie Ieba. Ka viņš ir dusmīgs un te viņš ir paļāvīgs. Un tas ir tāds, tā ir tāda milzīga, milzīga emocija, tāda švunkāšanās uz augšu, uz vai tāda pretpoli. Un tāpēc es saku, mums nav jāuztraucās, ja mēs jūtam prieku, ja mēs gribam sēru vidū, piemēram, paņemt kādu brīvdienu, jo, nu, sērošana ir, tas ir tāds, tā kā, jā, apzināts ceļš, apzināts darbs. Mēs drīkstam kaut kur aizbraukt, mēs drīkstam iegūt jaunas iespaidas vai jaunas emocijas, tas viss tas ir. Tad vēl var pieminēt, protams, dažādas tādas kā mierinājuma veidus, kurus tu pamani savā ārpusē. Piemēram, nu jā, ir bijis tā, ka cilvēki ir stāstījuši, ka viņi ir kaut ko piepeši ieraudzījuši tādu, kas kaut ko viņiem ir teicis par šo aizgājušo cilvēku, par to, kas ar viņu tagad ir, kā viņš tagad jūtās. Piemēram, kādreiz ir bijis tā, ka vecāki grib apglabāt savu zvaigžņu bērnu dvēseļu dārzā tieši tāpēc, ka viņi saka, jā, bet viņš būs kopā ar tur daudziem citiem bērniem, un tā ir tā doma, ir mierinoša, ka viņš nebūs viens, nebūs kaut kur citur, bet tur ir daudz bērni. Kādreiz varbūt dabā tu pamani kaut kādas lietas, kuras kļūst nozīmīgas, jo viņas par kaut ko tev pasaka, vai tā ir salve, vai varavīksne, vai kāds akmens, vai kāds cits simbols. Un tas tā kādreiz ir, ka ir kaut kādas, kā vai pasaka, mēs nonākam līdz kaut kādam punktam sevī, un piepeši tajā brīdī mēs ieraugam kaut kādu lietu, un tā lieta kļūst priekš mums par simbolu mūsu iekšējai izjūtai. Un tāpēc mums to lietu ir svarīgi saglabāt, varbūt kādreiz mēs paņemam viņu līdz, lai mēs iegravējam savu atmiņā, piemēram, tur saule tā spīdē, vai tajā brīdī bija varavīgs, vai kādreiz varbūt tas tā ļoti smieklīgi vai kaut kā tā banāli, bet, piemēram, arī dzīvnieki, piņemsim, es vēl atceros, esmu stāstījis daļai, tu to nevar norganizēt, bet tāpat vaikā tā arī, tad tas arī nav kaut kāda tāda, nu, jā, vienās bērēs, piemēram, viens taurens, kurš sēž uz zārka, sēž, un tagad to zārku liek iekšā vasarā, tas taurens arī tiek ielikts iekšā, un, kas sāk mest zemi, tad viņš izvedot zemē, krītot putekļiem, krītot no tā kapu laukā. Un tas vienkārši tā ir, un tas vienkārši tā notiek un gadās, ka tas taurens, nezinu, kas viņam prātā, vai viņam vispār ir kaut kāds tāds īpašs prāts, bet tā kļūst par tādu zīmi, tā kļūst par milzīgu mierinājumu zīmi. Un ir labi, ka mēs meklējam, mēs skatāmies šādas te lietas, un mēs tā kā mēģinām viņām ļaut sev kalpot. Kā tas ir tāds. Un tad tā vēl varbūt tā, tēma pēdējā, pie kuras mēs šodien tā kā pieslēgsimies, jo rītā mēs varbūt parunāsim arī par to, tiksim, tā viena tēma būtu par to, kā mums ar tuviniekiem
tīpaši par, ar bērniem, pieņemsim, runāt par šīm tēmām. Tad, kad tas pirmais pusgads ir pagājis, tad šī te pirmā gada otrā puse ir kā tāda pusnakts. Un varētu sacīt tā, ka, ja tas pirmais pusgads bija tāds pirmais laiks pēc, tu ilgojies, tu meklēji, tu mēģināji saredzēt kaut kādas zīmes, tu pamazām ļāvi izpausties visām šīm savām iekšējām jūtām, šai savā visām šīm sāpēm, tu devi viņām vārdu, tu viņus apzinājies, tu daudz raudāji, atkal raudāji, vai tās sāpes un bēdas izpaustos, tas niknums un agresija arī, un tā vainas sajūta, tu ļāvi atzīt sev, ka tu esi, ka tev ir šīs vainas sajūtas, un ka tu dusmojies, piemēram, arī uz aizgājušo tuvinieku, tad tas otrais pusgads parasti, nu, protams, ka tas nav tā kā kalendārā, jo to nevar ierakstīt, bet nu tā, tas otrais pusgads ir kaut kādā nozīmē viņš ir pat grūtāks. Jo to pirmo pusgadu vēl cilvēki akceptē. Tu esi emocionāli nestabils, tu raudi, tu daudz runā par aizgājēju, tu... un tad tas otrais pusgads nāk, kad visiem liekas, ka visam jau jābūt ir kārtībā, tas otrais pusgads nāk ar dezorientāciju, jo vecā pasaule patiešām ir sabrukusi un jaunā vēl nav piedzimusi ar dezorientāciju un, nu, kā lai to pasaka, jā, pārvērtība. Un pārvērtība, jā, vai pārvēršanās un pārvērtība. Un šajā laikā notiek patiešām tās, sākās tās lielās izmaiņas. Tā ir tikai tāda pusnakts. Tas ir brīdis, kad viss šis zaudējums ir pieņemts, viņš ir apzināts līdz pašām dzīvēm. Tu esi dzīvojis ļoti intensīvi jūtu dzīvi, tu esi ļāvi šīm jūtām visām uzpeldēt, izpausties, kas tev ir ļoti nogurdinājis. Arī prātā tev ir bijis jāatbild uz visiem šiem jautājumiem, jāmeklē atbildes, atkal jauni jautājumi. Un vecā dzīve ir sabrukus, tu to tagad esi apzinājies, ka tu sēdi drupās, un tu sāc taustīties pēc jaunās dzīves. Tu sāc pamazām piemēroties dzīvē bez šī zaudētā tuvinieka. Un tas ir šī sēru ceļa otrais posms, otrais lielais posms. Tu sāc pamazām piemērot savu dzīvi bez šī cilvēka. Tu sāc apzināties, ka patiešām šis cilvēks vairs ar tevi nav. Un kā es jau to esmu teicis, šovakar, kā agrāk vai vēlāk pienāk tas brīdis, ka tas cilvēks ir ne tikai apglabāts, bet viņš saglabājas priekš tevis kā tāds dārgakmens. Un šis dārgakmens izzīmē to brīdi, ka atvadīšanās ir notikusi. Un mīlestība šo cilvēku kļūst par tādu augsni, kurā tad sāk dīkt tā jaunā dzīve. Jaunais dzīves saturs, jaunas saites, jauna pieķeršanās kādiem vai kādam. Tas ir brīdis, kad no šī zaudējuma izkristalizējās jauna jēga, ka šis zaudējums ir pārstrādāts, viņš ir viņš sāk transformēties. Tas ir apmēram tāpat kā mans tas piemērs ir, piemēram, kad mēs, nezinu, taisam suvu, tad mēs vispirms samaļam augļus. Un, zinu, kā es taisu kviešu zelmeni no rītiem, viņš samaļa kviešus, kviešu dīkstus, ābolu, viņš visu šausmīgi maļās. Un tad tā maušanās ir, nu jā, viņi izveidojas kaut kādu jaunu substānci, bet to jau nevar iedzert. Un tas otrs posms ir, ka tu spied no viņas to suvu,
kas ir vienlaicīgi kaut kāda esence no tā visa, kas ir samalts. Un tā mana līdzība ir tāda, ka tas ir pirmais ceļš, ir pirmais posms, ir, ka tas viss tiek malts, un vienā brīdī tu saproti, viss, viņš ir samalts, ja tu malsi viņu tālāk, nekas nemainīsies, substance nemainīsies, viņa paliks tā pati, tev nav vairs vērts tērēt enerģiju, tur maļot. Bet tagad ir sākās tas otrs, ka tu spied no tā to jauno sulu, to jauno esenci. Un tas arī prasa spēku, tas prasa laiku, bet tas sēru ceļš ir nosvēdzies, tad, kad patiešām tu turi rokā to jauno dzīves saturu. Tu esi nobriedušāks, tu esi izaugušāks, tavs vērtības ir pārmainījušāks. Nu jā, bet jāatcerās ir viena lieta, ka tajā otrajā pusgadā tev ir nepieciešams joprojām daudz spēka. Taču spēja kaut ko izdarīt un sasniegt ir jau izsīkusi, un varbūt tieši tāpēc šajā otrajā pusgadā būs vajadzīga daudz vairāk citu cilvēku palīdzība. Ir jāatcerās, ka joprojām nav tas īstais laiks pieņemt lielus lēmumus dzīvē. Mums ir sevi ļoti jāsargā un sevi jāmīl un jāsaprot, ka pēc zaudējuma mums ir jādod sev tāds sabata gads, šis te gads, kur mēs nepieņemam dzīvē jaunus lēmumus, mēs nedodamies iegūt jaunas informācijas, nestājamies iekšā jaunās augstskolās, es nezinu, nesākam kaut kādus milzīgus projektus, jo mums ir vajadzīgs laiks, lai apstrādātu to, kas ir noticis. Vienā brīdī mēs būsim daudz stiprāki darīt kaut ko jaunu, nekā, ja mēs to sāktu darīt tajā pirmajā gadā. Otrajā pusgadā ceļš ir kļuvis patiešām grūts. Un tā problēma ir, ka tā kā apkārtējā vidē jau mēs esam piegriezušies, un viņi jau sen gaida, kad ar mums būs viss normāli. Arī mēs paši sākam redzēt sevi kā bišķīt nenormāls, vai ne? Tu redzās sevi, ka kaut kas notiek kārtībā. Nu, tā kā man jau vajadzēja jau tā kā būt, tā kā, bet nu nav. Un tas mums ir, es domāju, nu tas var, pabodam, šīs te kopīgās iezīmes var mums palīdzēt ļoti labi arī pašiem sev pieņemt, ka lūk, tajā otrajā pusgadā nekas vēl nav beidzies. Sērs nebeidzās pusgadu laikā, un man ir jārēķinās ar to, ka ir tikai pusceļš. Un tas ir tas laiks, kad bieži vien sērojošie paliek vieni, jo nav vairs tie daudz cilvēku līdzās, kas ir gatavi turpināt viņus uzklausīt. Pat tuvākie tuvinieki varbūt vairs nav tie, kuri var ieiet tik dziļi tajā ceļā, kā tu esi iegājis. Un tajā nozīmē, protams, arī šeit varbūt parādās daudz lielāka svētība, ja ir iespējams tikties ar cilvēkiem, kuri iet līdzīgu ceļu. Es saprotu, ka mūsu sabiedrībā tādu sērojošo atbalsta grupas nav kaut kas tāds pats pa sevi saprotams, bet kā lai pasaka, tas ir tas ceļš, kuru vairs kur nav vairs nevienas pēdas tev priekšā, kā tikai to cilvēku pēdas, kuri viņi ir gājuši. Un tāpēc varbūt ir tas brīdis tāds, kur tev ir jāmeklē cilvēki, kas kaut ko jau no tā pazīst, un varbūt viņi varēs tev palīdzēt vai tev atbalstīt vairāk nekā tie, kas nekad nav gājuši. Un arī tieši tajā otrajā pusgadā tu nonāc pie esības jautājumiem, tu nonāc pie tādiem vērtību jautājumiem, tāpat dzīve mainās. Tajā nozīmē, ka viņa patiešām iegūst jaunus vaibstus, kas nevienmēr ir saprotami tiem cilvēkiem, ar kuriem tu esi gājis līdz šim kopā. Tu patiesībā esi nonācis kaut kādā veidā dzīves citā pusē, un tāpēc tas, ko mēs varam pārējiem darīt, ir vienkārši
nu, ļaut tam cilvēkam šo ceļu iet un neuzmākties ar dažādām prasībām vai piedāvājumiem, jo joprojām šis darbs, ko sērojušais cilvēks dara, ir iekšējs. Un mums jāuzmanās būtu kraut viņam virsū kaut kādus prasības vai uzdevumus vai kaut kādas lietas, jo šis iekšējais darbs apmēram pēc gada ieiet tajā noslēgumā. Un starp citu, tieši gada piemiņas, viena gada piemiņas brīdis daudziem ir tas lūzuma punkts, līdz kuram tev likās, ka tu vairs nekad nevarēsi pasmieties vai nekad vairs nebūs labi. Šis gada piemiņas brīdis ir brīdis, pēc kura sāk iet labāk. Kas ir tas, kas palīdz šajā otrajā posmā? Nu, nekas jau tāds ļoti atšķirīgs no tā pirmā posma, bet drīzāk tas, ka tu joprojām esi, tu turpini to ceļu iet, tu neizliecies, it kā jau tu būtu aizgājis līdz galam. Tas, ko iesaka, ir, piemēram, pieturēties pie tāda nu, veselīga dzīvesveida, vai ne? Guvēt pietiekoši daudz, vai kaut pieņemt savu bezmiegu. Cits starpā viens no tādiem ieteikumiem ir, ka mums ir nevis jācīnās pret mūsu kaut kādām nepatīkajām izjūtām vai kaut kādu trūkumu, piemēram, bezmiegs, bet mums ir jāpieņem šis bezmiegs. Piemēram, mums ir jāpieņem šis bezmiegs un jāizmanto šis bezmiegs. Jāpieņem, ka mēs neguļam. Cits starpā naktī, kad mūsu parasimpātiskā nervu sistēma ir vairāk aktīva, tieši naktī varbūt mēs varam bezmiegu laikā nonākt pie tādām atziņām, uz kurām mēs neesam spējīgi saules gaismā. Un atkal ir ļoti jāuzmanās ar kaut kādām nomierinošām lietām, jo mums ir jābūt apzināti, pie apzinātības, mums ir jābūt pie apziņas. Un tas ir tas, kādā veidā mēs apzināti izejam cauri šīm te sērām. Zināms līdzsvars starp mieru un aktivitātēm. Un tas atkal saistās ar sevis mīlēšanu. Jā, varētu teikt tā, ka šajā otrajā posmā ir jāmīl sevi. Ļoti, ļoti daudz ir jāmīl sevi. Un jākustās un jāmīl sevi un jānodarbojās ar sevi daudz vairāk, lai mēs, piemēram, viena tāda lieta, ko es tā esmu domājis, kas, protams, arī mūsu draudzē šeit ir mazliet attīstījusies pēdējā laikā saistībā ar meditāciju, neapšaubām, ka meditācija ir viens veids, kas var palīdzēt, bet es gribētu paplašināt visu to roku un sacīt, ka arī daudzas citādākas meditatīvas prakses, un šobrīd tam ir liels piedāvājums, dažādas gongu meditācijas vai lēnā joga vai kaut kādas staipīšanās, vingrošanas, ir Rīgā pietiekami vai Latvijā arī droši vien kaut kādu meditāciju centri, vai kaut kādas vietas, kur to piedāvā, jo mums ir jādomā, kādā veidā mēs varam šo te savu iekšējo mieru caur mūsu ķermeni iegūt. Mums nav jābaidās šos te piedāvājumus izmantot, jo vēlreiz saku, viss, kas mūs dziedina, nāk mums par labu. Viss, kas mūs dziedina, ir labs, un tāpēc mums pašiem ir jāskatās un jāmēģina saprast, kas ir tas, kurā es jūtos labi. Piemēram, arī pirts vai siltums vai vienkārši ūdens vai kaut kāds, nezinu, tiešām kaut kādas veselu dienu pirtīs dažādās vai te zē dziesmu dziedāšana, vienkārši visu pametu visu to vienā katlā, bet tajā pat laikā tās ir visādas tādas lietas, kas uzrunā mūsu iekšieni, kas saistās ar mūsu emocijām un arī klāt ir mūsu garīgums un tas viss ir svarīgs, un to mēs nevaram, to mums nevajadzētu kaut kā ignorēt. Joprojām stāsts joprojām visu gadu paliek ļoti svarīgs, un stāsta stāstīšana dziedina. To es vēlreiz atkārtoju, ka šī stāsta stāstīšana vai rakstīšana joprojām ir svarīga. Un tā labā ziņa ir tā, ka lielākoties
mēs izejam no sērām dziedināti. Bez kādām īpašām papildu, nezinu, ekstrām vai nezinu, tur kaut kādiem 1000 apmeklējumiem pie psihoterapeita vai mācītāja. Pamatā cilvēks spēj pats dziedināts iziet cauri sērām, taču dažkārt ir tā, ka mēs šajās sērās iestagnējam un mūsu ceļš kādreiz ieņem nekonstruktīvu virzienu. Un ja tas tā notiek, ja sēras kļūst hroniskas un mēs turpinam sērot arī, teiksim tā, pēc trešā gada, nu tas tā ļoti, protams, virspusē, vai ne? Katram tas var būt ļoti individuāli. Bet drīzāk, ja rodās tā sajūta, kad mēs vairs netiekam no šīm sērām ārā, tad atkal nav jākrīt panikā, bet ir jājautā, jāsaprot, kur es esmu iestrēdzis. Un ir jāatgriežās atkal pie šiem uzdevumiem, kas ir sēru ceļa uzdevumi, un jājautā, pie kura es esmu palicis. Un kā es jau teicu, ir šie sēru ceļa uzdevumi, tātad pirmais ir šī zaudējuma realitātes aptveršana, tas ir pirmais uzdevums un pieņemšana, ir jāaptver tas līdz galam, te varbūt visbiežāk paklūp cilvēki, kuri šo zaudēto tuvinieku nav līdz galam iepazinuši, vai piemēram, kā tas ir, kad zvaigžņu bērns nomirst, ka tev ir jāatvadās no kāda, ko tu neesi pat sagaidījis, un bieži vien cilvēkiem ir sajūta, ka viņi ir to nosapņojuši, un ir ļoti labi, ka mēs varam to apzināties. Piemēram, bija viena vecāka, kas tieši teica, viņa teica, ka man liekas, ka tas ir bijis kā tāds sapnis. Man nav nekas, man nav neviena lieta, kas par to atgādinātu. Un tāpēc mums ir vajadzīgs kaut kāds svētbrīdis, un kad es jautāju, bet nu, kas ir tas, kas tomēr, tā kā, vai jums ir kaut kas tā kā paliek pēc šī cilvēka, nekas nepaliek. Un tad cilvēks teica, bet es taisīšu tetovējumu. Es uztaisīšu tetovējumu, un tas man atgādinās par šī zaudējuma realitāti. Arī tas ir viens veids, kā tu vari šo zaudējumu realitāti aptvert. Tāpēc arī ir tik svarīga šī vārdošana, piemēram, bērnam vai nekurš, kurš ir miris pirms dzimšanas. Piemēram, kādreiz šī zaudējuma realitāti var palīdzēt aptvert meditēšanu ar aizgājēju vārdu. Tas varbūt izklausās tā neparasti, bet meditēt mēs varam ar dažādiem vārdiem. Piemēram, tas pats Andrejs Eberts savā grāmatā par sirds lūkšanu iesaka sākt meditēt ar savu vārdu, ka mēs atkārtojam pie sevis kā mantru savu vārdu. Tikpat labi mēs varam šo te realitātes apzināšanos veicināt ar to, ka mēs meditējam ar šī cilvēka vārdu. Vai vienkārši viņu atkārtojot pie sevis, par viņu domājot, par viņu atkārtojot. Ja kādreiz varētu būt tā, ka, nu, nezinu, cilvēks ir pazudis vai nav zināms, kur viņš ir apglabāts, varbūt tas ir kādreiz saistībā ar sērām, kas ir neizsērots, kas ir, nu, kas ir zaudējumi, kas ir notikuši pirms tevis. Simboliskas bēres. Arī tas ir kaut kas, ko tu var darīt. Jā, varbūt nav nekas, nekāda elementa nav, bet man neviens nevar traucēt aiziet uz kapiem, kuri man tuvinieki un varbūt palūgt kādu, kas man var palīdzēt, ka patiesībā notiek šīs tā bēres, kuras tās izdzīvoju, kuras viņas apzinos, un es saprotu, ka šis cilvēks ir aizgājis. Bērēm ir tā funkcija, protams, arī cieņpilna atvadīšanās un tā, bet tas ir priekš manas dziedinoši, es apzinošu šo realitāti, es redzu to cilvēku, es redzu viņu varbūt, es redzu viņu vizualizēju, bet varbūt es viņu redzu arī fiziski vai nekā, tas ir parasti bērēs, bet tas ir ļoti būtiski. Otrais tas uzdevums, kur mēs varam iestrēgt, ir šī jūta nepieņemšana, neizdzīvošana. Un atkal, vēlreiz atkārto, visas jūtas ir jāpieņem, nevienas nedrīkst apspiest, lai cik tas smagi nebūtu. Dzīves piemērošanās bez tuvinieka, vai mana dzīve, kāpēc es kādreiz varbūt esmu iestrēģis šajās sērās, vai es esmu piemērojis savu dzīvi bez šī cilvēka. Beigās, kāpēc varbūt es guļu divguļamā gultā, es varu vairs neguvēt divguļamā gultā, es varu paņemt gultu, kurā es man tikai vienam vieta ir.
vai es esmu apglabājis mantas un saglabājis sev to, ko es gribu saglabāt, vai ne? Vai mana dzīve ir piemērojusies, vai mana dzīve ir piemērojusies šim zaudējumam, vai viņa joprojām notiek tā, it kā šis cilvēks būtu šeit. Jēgas meklēšana, tas trešais uzdevums, nonāk pie jaunas jēgas, un tajā ziņā atkal toreiz, kad notiek šis seminārs par genogrammu, tātad atdot Dievam to, kas ir bijis, to, kas ir atstāts aiz muguras. Un tāpēc varbūt ir ļoti interesanti, kā arī es domāju, kāpēc ir tā tradīcija, ka mēs pieminam cilvēku pēc gada, ir tā tradīcija, ka gadu pēc zaudējuma mēs viņu pieminam baznīcā. Tā ir viena tāda zīme tev pašam. Šis ceļš ir tagad noslēdzies. Šis ceļš ir simboliski atzīmēts, ka es tagad esmu atstājis aiz muguru šo ceļu. Es esmu atraisījies no šī cilvēka. Jo tikai tad, kad es atstāju aiz muguras to, es varu atvērties jaunai dzīvē, jo mana dzīve nav beigusies. Mana dzīve joprojām ir priekšā. Un tāpēc tas pēdējais sēru ceļu uzdevums ir tapt brīvam. Jā, tapt brīvam jaunam dzīves posmam. Kas tur būs, to mēs nekad nezinām. Vai tas būs, jā, ka es sāku pieļaut domu par kādām jaunām attiecībām, vai es sāku pieļaut domu, ka mums vēl var būt bērns, vai es pieļauju domu, ka man vēl var būt tikpat tuvs un sirsnīgs draugs, kāds bija šis cilvēks vai kā, bet es atveros šim jaunajam, un šis noslēdzošais uzdevums ir ļoti svarīgs, jo tikai tad es varu teikt, ka es esmu visu šo ceļu iztaigājis līdz galam, un es esmu brīvs, un tajā ziņā arī priecīgs. Un tāpēc man liekas ir ļoti būtiski šo te gadu noslēgt ar šo te pieminēšanu baznīcā. Jāatzīmē, ka kādreiz varbūt ir tā, ka arī aizlūgumos ir, vismaz mēs mācītāji to esam pamanījuši, ka cilvēki ierakstā par kādiem mirušajiem atkal un atkal. Es domāju, ka tam nav nozīmes. Ka mēs to darām, tas drīzāk kaut ko pasaka par mums. Bet kas man šķiet ir svarīgi, ka šis te gada robeža, jo šī gada robeža pasaka priekš manis. To, kad mēs esam no viņa atvadījušies, mēs esam viņu apglabājuši, un mēs esam saglabājuši no šī cilvēka to augsni. Viņš ir kļuvis par to augsni, no kuras es te ceļos augšā, no kuras sāk augt kaut kas jauns. Un tāpēc nav jābaidās arī šo te pirmo gadu, jā, kaut kādā nozīmē pat tā nosvinēt ar kaut kādiem piemiņas svētkiem, ģimenē vai draugu lokā, jo tā ir zīme. Pat, ja tas sēru ceļš nav beidzies, ja mēs vēl nejūtam, ka mēs esam galā, bet tā ir viena zīme šis gads, ka mēs esam jau pāri pusē vismaz. Piemēram, pašās noslēgumā es te lasīju, ir tāds viens... Eiropā ļoti slavens un pazīstams, man šķiet, viņš ir ārsts, tāds Jorgos Kanakakis, kurš ir sarakstījis daudz grāmatas par sērām un zaudējumiem, un vienā no viņām viņš bija aprakstījis tādu interesantu tādu kā rituālu, ko viņš iesaka darīt tad, kad mēs uzskatām, kad sēras ir beigušās. Un tas, ko viņš iesaka, ir, ka piemēram, mēs paņemam papīru lapas, un uz vienas mēs rakstam to, ko es atstāju, katrais, no kā es atvados šī cilvēka dzīves saistībā, un tas, ko es paturu, tas, ko es gribu paturēt, es aprakstu uz vienas lapas to dzīvi, kāda bija pirms zaudējuma un dzīve pēc zaudējuma. Un es domāju par to, varbūt tas prasa ilgāku laiku. Kas ir tas, kas manā dzīvē bija un vairs nekad tāds nebūs? Un tas ir tas, ko es atstāju aiz sevis. Šis gads ir parādījis, ka
šīs manas dzīves daļas vai aspekti vai vērtības vai es nezinu, kas tas paliek aizmugurē un kas ir tas, kas ir transformējies, kas ir tas, kas ir saglabājies un kas ir tas, kas ir no jauna radies. Un tad šis cilvēks saka, lūk, ka tas ir izdarīts, tad, kad tu vari, tu uzraksti arī šī aizgājēja vārdu uz tām lapām, kuras tu, jā, kur ir tā dzīve pirms, kur ir tā agrākā dzīve. Un tad, nu, ko viņš saka, to tad sadedzina, to, ko tu atstāji. Mēs iedomājos, piemēram, arī tīpaši, piemēram, tādā draudzes centra šeit vidē, piemēram, tu viņu noliec uz altāru, tu viņu atdod Dievam, tu viņu atstāji Dievam to kas ir bijis, un tu esi tad gatavs atcerieties, ko arī Andrijs Seberts runāja par to altāru kā par transformējošu vietu, vai ne? Un es domāju, ka tas, ka mums ir tāds altārs, un viņš ir baznīcā, un šeit mums ir vienmēr jāatcerās, ka nu, tas ir vairāk nekā tikai kaut kāda vieta, kur uzlikt biķeri vai puķis vai svecis, vai ne? Bet ka tas ir simbols, tā ir metafora tā mūsu iekšējām pārmaiņām, un varbūt, ka kaut vai arī sēru laikā, vai nu ne tikai, bet arī, es domāju, mums, kāpēc vai mēs nesēdāt šajā altāra priekšā, apzinoties, ka mēs sēžam vien pārvērtību vietas priekšā. Varbūt nekas vēl nav pārvērties, nekas nav mainījies, bet altārs ir šī vieta. Viss, ko mēs tur uzliekam, tur pārvēršās. Vīns pārvēršās Kristus asinīs, parasts krāna ūdens kristība ūdenī, maize Kristus miesā. Tas ir tikai tiev, tās ir tā kā tās lielākās pārvērtības. Nu tā šodien. Paldies jums par uzmanību. Varbūt jums ir kaut kādi jautājumi. Es esam daudz jūs aizkavējis ar garām runām, par ko piedodiet. Nu, es pieturos pie tā ieskata, ka sapņi rodās mūsos pašos. Sapņi atspoguļo pasauli, kas ir mūsos, un tas, protams, nenozīmē, ka caur sapņiem mēs nevaram tikt kaut kā uz kaut ko mudināti vai vadīti. Vai... Es teiktu tā, ka sapņi atspoguļo kaut kādu mūsos esošu zināšanu, kura tik viegli neparādās mūsu prātā vai mūsu jūtās, bet arī tad, kad mēs sapņos redzam mirušas cilvēkus, mums ir jāapzinās, ka tas nav tas mirušais cilvēks, bet tas ir, kā vai pasaka, tur sapnī vizualizējās mūsu attiecības ar viņu. Tas, ko mēs redzam sapņos, ir daļa no mums. Mēs esam tie, kas redzam šo sapni, un sapnis nav pieslēgšanās kaut kādai citai pasaulei, mirušo valstībai vai kaut kā tā. Bet tas, protams, nenozīmē, un man liekas tieši tāpēc arī tas nenozīmē, ka Dievs nevadītu mūs caur sapņiem, jo tieši caur šo te zināšanu, kas nevienmēr arī nu, parādās, tikai sapņos, jo kā vai pasaka, nu, cilvēkā ir kaut kāda zināšana banka, kura nevienmēr uzpeld līdz mūsu apziņai. Un tas, kā mēs to interpretējam, tas atkal nav neviena instance ārpusē, kas varētu, pie kuras mēs varētu aiziet un paprasīt, nu, mēs tur redzam, nezinu, tur to, ko tas nozīmē, nē. Mēs paši esam tie, kuri varam kaut kādā veidā interpretēt to, ko mēs redzam sapnī. Bet man ļoti uzrunāja reiz tā viena doma, ka
Liekas, tas bija Kens Vilbers, kurš to teica, ka proti visi sapņu tēli esam mēs paši. Ka visi sapņu tēli, kurus mēs redzam, ir kaut kādi mūsu pašu aspekti, kurus mēs redzam, kur ieņem vienkārši to tēlu, kas mums ir redzams. Un tāpēc tas ir stāsts par to, nevis par izskaidrošanos ar kaut kādu cilvēku. Pirms mēs redzam sapnī savu nejauko kaimiņu, tas nenozīmē, ka man ir jāiet pie tā kaimiņa. Bet tas ir stāsts par to, ka šajā te nejaukā kaimiņa tēlā es redzu kaut ko no sevis. Iespējams, es redzu kaut ko, ko es esmu ieprojicējis šajā kaimiņā, bet patiesībā tā ir mana kaut kāda problemātika, vai ne? Kas ir tas ļoti biežais veids, vai ne? Kā mēs noliedzam kaut kādas problēmas, jo mēs nespējam ar viņām tīt galā, un tad mēs sakam, lūk, tas cilvēks ir, viņš ir ļauns, vai ne? Bet tajā pat laikā varbūt iespējams ļauni esam mēs tajā ziņā, bet mums ir vieglāk to ļaunumu redzēt tajā otrajā cilvēkā. Bet tas tā man doma ir tāda, ka sapnis esam mēs, sapnis rodās mūsos, un tās nav ziņas no mirušo valstības. Tās nav ziņas no šiem cilvēkiem, bet tās ir ziņas no mūsu attiecībām ar šiem cilvēkiem. Un tas, protams, ja mēs redzam kaut ko, kas mūs satrauc, tad man ir sev jājautā, kas ir tas, ko tas man saka manā šajā sēru ceļā. Kas ir tas, kam... Man patiesības sakot ir tā, man ir jāceļ tā lieta augšā no tā sapņa, un man ir jāmēģina atšifrēt tas vēstījums, vai tas vēstījums ir no manis, vai tā ir kaut kāda emocija. Vai tas nozīmē, ka es jūtos par kaut ko vainīgs, par ko es jūtos vainīgs, kas ir tas stāsts, vai ne? Varbūt patiešām tas vienā brīdī tas nozīmē arī kaut ko pavisam praktiski, es nezinu, nu, man ir grūti komentēt to, ko jūs teicāt par to pārbedīšanu, jo tas, nu, kā vai pasaka, tas jau tam aizgājējam, jā, runa ir par to ķermeni, mums nav tā kā jāfokusējās tikai uz šī cilvēka mirušo ķermeni, bet mums ir jāfokusējās arī uz tām, kas tajās attiecībās ir palicis nenokārtots, kas tur ir jāpārveido, varbūt ir kaut kas, kas man ir palicis, teiksim, par ko es neesmu pateicies šim cilvēkam, vai es neesmu viņam lūdzis piedošanu vai kaut ko tādu, bet tas, jebkurā gadījumā, tas nav stāsts par to cilvēku, bet tas stāsts ir par mani. Sapnis kā viens no arī Dieva dotajiem rīkiem, kā es varu ātrāk nonākt pie tā, kas negrib pacelties līdz manām emocijām un līdz manam prātam. Un jā, nu, protams, tajā pat laikā es arī pieņemu, kad ir kādi fenomeni, bet tas varbūt vairāk nav saistīts ar tādiem tiešiem sapņiem, bet mēs kādreiz, jā, zinām kaut ko, kas vēl nav noticis. Mēs kādreiz, mums rodās ļoti spēcīgi izjūta par to, par ko mēs uzinām vēlāk, bet tas arī ir stāsts par to, ka man šķiet, ka tie mūsu dziļumi ir pietiekoši vēl neizpētīti, bet mūsos ir kaut kāda zināšanu bāze, un tā zināšana bāze ir teiksim, viņa nav tik ļoti ierobežota, kā varbūt mūsu, nezinu, es iemācos reizrēķinu, reizrēķins ir man galvā, un tad viņš tur, to tas viss beidzās, nav vairāk reizrēķina, kā tas, kas ir, bet ka šī te zināšana, šī te intuitīvā zināšana ir, protams, saistīta vēl ar šo tīklu, kas ir šī te visa esība un pasauli. Un varbūt ir tā arī, ka nu, kaut kas ir tāds, ko es tā kā izjūtu, un pēc tam notiek kaut kas, kas man to apstiprina. Es pieņemu, ka šādi fenomeni var pastāvēt, un tie mums jāuztver kā tāds dāvanas, un es nedomāju, ka mums tur vajadzētu viņus kaut kā šaušalīgi analizēt, jo viņi, nu, viņi kādreiz vienkārši tādi ir. Mēs par viņiem vienkārši varam pateikt paldies. Cilvēkam praktiski palīdzēt šādās.
kā viņi ar to jūtas, ka viņi to dara. Ne, nu, kā jau pasaka, es domāju, ka, protams, mēs varam pieiet un kaut kā tā ļoti kalendāru un teikt, nu, kad, cik ilgi viņi to dara un vienā brīdī, jā, tu saproti, nu, ja cilvēks to dara, nu, pirms 12, 15, 20 gadus, cilvēkam ir tiesības tā darīt. Viņiem ir tiesības tā darīt. Mēs arī nevaram viņu vietā, piemēram, to bildi paņemt un izmest vai kā. Bet tas, kas man šķiet, ir šajā ziņā, nu, kā palīdzēt cilvēkam nonākt pie tās apziņas, ka viņš savu dzīvi, savus dzīves spēku, viņš iegūda vienā, nu, kā lai to saka, nu, vienā tādā, Nu, patiesībā viņi mēģina, patiesībā viņi tērē savas dzīves spēku, lai noturētu kaut ko, kam vienkārši ir jāiet prom. Kam vienkārši ir jāiet prom. Tas ir apmēram tāpat kā, nezinu, viens vecs cilvēks, piemēram, nezinu, 90 gadīgs, viņš mirst, tagad viņu aizrāja uz slimnīcu, sāk tur reanimēt, tur, nezinu, visu reanimāciju patļau visam šim pasākumam, visu tur iesaistās, tur nezinu, tur brauc, lido, tur kāds no Amerikas vēl vai ne. Iedodiet, cilvēks iet prom. Nu, mēs, protams, cilvēkam ir tiesības darīt visu kaut ko, bet tā problēma ir tāda, ka mums ir, kā to runāt, kā to mēģināt pievērst tam uzmanību, ka tas, ka cilvēks aiziet, tas ir normāli. Viņiem ir jāiet prom. Tā viņa mūsu virziens ir no piedzimšanas caur dzīvei tālāk, vai ne? Mēs nevaram nevienu te apturēt. Un tajā pat laikā, jautājums ir, kas ir tas, kāpēc viņi to dara? Kas ir tas, ja viņi jūtas tā labāk, bet kāpēc viņai tas ir svarīgi? Es droši vien mēģinātu kaut kā ļaut, vai viņa stāsta. Un pirms tā kā man tā situācija pilnīgi tā kā no jaunas, tā kā mēģināt, lai viņa stāsta par šīm attiecībām, par šo cilvēku, un mēģināt saklausīt tajā stāstā nu, kaut ko, kas būtu kā pavediens tam, kāpēc, jo viņi ir tur iestrēgusi. Tas līdzīgi tāpat kā, piemēram, cilvēkam nomirs 15 gadiem bērns, un viņš joprojām meklē iemeslu, kāpēc tas tā ir bijis. Kur ir vainīgs ārsts, vai kas tur, vai ne, viņi griež, visu to stāstu. Cilvēks dara to, kas ir tā kā jau jābūt izdarītam. Un tas nozīmē, ka viņš ir iestrēdzis, viņš ir tā kā jāiesit no tās orbītas valkā, jo viss tā dzīve, nu, nevar tā sacīt, bet, nu, kāpēc nevar, bet, nu, tā ir, ja mēs to pareizi saprotam, ka tā dzīve kļūst grēcīga, jo viņa tērējās neliederīgi, es visu laiku šauju garām tam mērķim, es visu laiku to dzīves enerģiju, kura man ir dota, kuru es varētu izmantot nu, kaut kam daudz citam, es viņu tērēju, vai noturētu to, kam ir jāiet prom. Man ir jāpaļaujās, man ir jāatlaiž tās rokas, un tiešām tas saistās kāreiz ar ļoti praktiskām lietām, vai ne, nu, jā, kaut vai tā divguļumā gūt, vai tās fotogrāfijas izņemšana ārā. Bet atkal, tas ir tā cilvēka. Tam cilvēkam līdz tam ir jānonāk. Mēs kādreiz varam, palīdzēt, un kādreiz mēs arī, nu, mēs nevaram, mums arī ir, jā, tur ir tā smalkā robeža, to, ka es respektēju tā otra cilvēku lēmumu, tā dzīvot, kā viņš dzīvo, un tajā pat laikā, ja vien ir kaut mazākā iespēja, nu, es mēģinu tā kā aprādīt, ka varbūt ir kaut kāda cita varianta, nu, ka varbūt mēs varam, jā, nu, bet es nevaru, Kā vai pasaka, kā es saku, tam cilvēkam ir tiesības tā dzīvot. Un tas jau nav tikai par šo,
Es domāju, ir vesela citas vērums lietas, ko cilvēki varbūt dara, jā, kur viņi ir palikuši kaut kur, kaut ko neatrisinājuši un tā. Bet atkal no citas puses, nu, kā vai pasaka, kādreiz arī notiek tā, ka cilvēks, jā, viņš kaut ko nepabeidz, un vienā dienā viņš pamostās, un viņš ir pabeidz, un tas laiks ir piepildījies, un tas ir noticis, un arī bez manas tur milzīgas ņemšanās un tā. Es jau esmu stāstījis to piemēru, par ko es kaunos no savas jaunības, kur mēs ar kursu biedri dzīvojām vienā dzīvokli īrētā, un tur bija tāds viens vecs vīrs, un viņš iekļūja vienreiz slimnīcā, un viņš lika mums uzpasēt viņu dzīvokli, un mēs aizgājām un ieraudzījām ārprāts, kas tie dzīvokli notiek, ko viņš tur nav savilcis, tur vispār šausmas. Mēs teicām, nu tas taču svēta lieta tagad sakārto to dzīvokli, vai ne? Un mēs viņu sakārtojām, un ar to mēs viņu bijām ļoti ievainojuši, jo mēs vienkārši bijām iejaukušies tajā visu viņu kārtībā un nebijām cienījuši to jā, nu, var teikt, jā, varētu vajadzēt dzīvot tā kā savādā, bet tā bija tāda baigā mācība, ka tu saprati, ka, nu, jā, tu vari, tev tas cilvēks jāuztver tāds, kāds viņš ir, un pat, ja viņš dara kaut kādas destruktīvas lietas un tā, bet, nu jā, bet es teiktu, ka es drīzāk mēģinātu klausīties, es mēģinātu saprast, es mēģinātu atrast kaut kādu pavedienu, kur tas cilvēks būtu gatavs, nu, paskatīties mazliet savādāk un varbūt saprast, ka, nu, ir viena laba sajūta, ka tu guli tajā divguļamā gultā ar to fotogrāfiju, bet varbūt tā sajūta, ka tu guli pats ar sevi, nevis ar to fotogrāfiju, ka tu esi pats pie sevis, ka tā arī nemaz nav tik sveikta sajūta. Jo, nu, tas ir tāds kā... Bet tas prasa, protams, zinām, tādu spēku uzrāpšanos to nākamo pakāpienu. Tā kā tā. Nu ko, miļie draugi, rītā mēs varam turpināt. Rītā mēs vairāk pievērsīsimies tam, kā runāt ar tuvinieku, kādā veidā ģimenes kontekstā šīs sēras tiek izdzīvotas, kā runāt ar bērniem un arī tajā dažām varbūt tādām vispārējām garīgām praksēm, kas mums var palīdzēt vai veicināt to sēru ceļu tādu vieglāku iešanu, kā tik daudz. Tā kā tiekamies rītā pulkstens 7:00, rīt pulkstens 7:00. Mēs varētu nosveikt ar kopīgu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par visu, ko mēs esam saņēmuši savā dzīvē. Un ka Tu mūs māci redzēt, ka patiešām tāpat kā mēs arī viss, kas ir mums, nāk un iet. Viss ir kādā ceļā arī mūsu dzīves, ka nekas nav uz palikšanu. Un tā ir tikai tāda mūsu iedoma vai ilūzija, ka mēs varam pie kaut kā pieķerties, pie kādas lietas, vai pie kāda cilvēka. Viss mums apkārt, un mēs arī pašajā pasaulē esam viesi. Mēs esam gājumā, mēs esam gājienā. Kāda cilvēka, kas mums pietuvojās ļoti tuvu klāt, tie ir tie skaistie dzīves laiki, par kuriem mēs varam priecāties un pateikties, un ka mēs varam būt līdzdalīgi pie kāda cilvēka vai cilvēkiem tik ļoti tuvu. Bet ir kāds magnēts, kas mūs visu vēl tālāk. Ir kāds spēks, kas mūs vienā brīdī aicina doties, un tas vienmēr saistīts ir ar šķiršanos, tas vienmēr saistīts ir ar sāpēm, tas vienmēr saistīts ir ar to, ka mēs gribam paturēt, bet mēs nevaram. Jo ir kāds spēks, kas aicina mūs tālāk, un tas ir Tu, Kungs. Un drošība mums rada tas, ka Tu esi ļoti labs. Un Tu esi milzīga mīlestība. Un Tu palīdzi mums dzīvot starp kaut ko labu un arī labu te pa vidu, kur viss ir sarežģīti. Un ļauj mums uzticēties tam, ka mūs veido,
tas, ko mēs piedzīvojam. Ka mūsu dzīve veidojās ne tikai no skaistā, priecīgā, bet arī no bēdīgā, arī no tumšā. Mūsu dzīve ir tā vieta, kur tumšajiem ir uzdevums pārvērsties. Un tāpēc, Kungs, stiprin mūs tajā ticībā, ka mūsos visos ir tas absolūti labais sākums, tā aka, ko nekas nevar aizbērt. Un tajā pat laikā mūsu dzīves ir tā vieta, kur mēs esam aicināti redzēt to, par ko mēs sakām paldies, un Tev uzticēt to, kas mūsu dzīvēs notiek un dara sāpes. Svētī, Kungs, tos no mums, kas iet šajā sēru ceļā tagad, dod, Kungs, mums drosmi, dod, Kungs, pacietību, dod, Kungs, uzticēšanos šim ceļam, jo tas ceļš, ko mēs ejam, ir Tavā ziņā. Tu, Kungs, esi tas, kas mums palīdz iet. Un mēs arī pateicamies par visiem tiem brīžiem, kur mēs saprotam, ka esam tam ceļam izgājuši cauri, un esam gatavi kaut kam jaunam, nebijušam, kaut kam tādam, kam mēs pat vārdu vēl nezinām. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka visos šajos ceļos mēs esam kopā ar Tevi, un Tu esi mūsos. Un ja tā, tad nekas nespēs mūs iznīcināt, nekas nespēs mūs satriekt, jo mēs patiešām piederam nevis nāvē, bet augšām celšanai. Notik mums mūsos šo ticību vienmēr. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen.